Labrīt. Ikgadējās Rīgas juridiskās augstskolas cilvēktiesību konferences dalībnieki. Mēs sāksim mūsu konferenci un tādai atklāšanai es visu pirms gribētu dot vārdu Rīgas juridiskās augstskolas rektora vietas izpildītājam profesoram Jānim Iksteram. Lūdzu. Labrīt, dāmas un kungi. Man ir liels prieks sveikt jūs šajā ikgadējā cilvēktiesību konferencē, kas šogad ir veltīta kodoldegvielai. Nē, dāmas un kungi, es nepārteicos. Un es neesmu sajaucis konferences notikumu vietu. Dati ir mūsu laika kododegviela, kas ar milzu jaudu virza uz priekšu dažādu pakalpojumu un arī preču attīstību. Es pieņemu, ka vairumam no jums telefonos strādā soļu skaitītājs, vairums no jums izmanto visādas aplikācijas, un nav aiz kalniem tas laiks, kad mēs sēdīsimies pašbraucošos taksometros un izmantosim personalizētās medicīnas pakalpojumus. Un to visu darīs dati. Šai, ja tā varētu teikt, kodola enerģētikai, protams, ir arī dažādas blaknes. Nu, tik nevainīgas, kā piemēram nevēlamu reklāmu vērošanu savās pārlūku programmās, nu, līdz pat ekscentriskā valsts prezidenta ievēlēšana. Un dažādos laikos valstis sabiedrības, arī uzņēmēja sabiedrības ir mēģinājuši šo, šīs blaknes kaut kādā veidā ierobežot. Un droši vien, ka tas nu, pateikt, centrālais notikums mūsu tiesību tāpā ir tad vispārējā datu aizsardzības regula, bet es domāju, ka tas nav vienīgais, par ko šeit varētu runāt, un tā kā nevienam noslēgums, ka es neesmu jurists, tad man interesē vēl arī dažas citas jomas, un mani īpaši satrauc tieši šogad īstenībā dažu pašmāju juristu nu, centieni izmantot šo te cīņu pret blaknēm, nu, tādā veidā, kas faktiski paralizētu veselu zinātnes nozaru darbību. Un es teiktu, ka šīs lietas, šie jautājumi faktiski pelna ļoti nopietnas diskusijas. Viņi pelna daudzas sarunas, ir nepieciešama liela pieredze un zināms laiks, lai ar to visu kaut kā, nu, ja netiktu galā, tad vismaz mēģinātu saprast, kā tālāk virzīties. Un man ir prieks, ka Rīgas juridiskā augstskola savu iespēju robežās arī cenšas piedalīties šajā sarunā. Šīs dienas saruna ir viens no tiem. No tādiem mēģinājumiem, bet ir vēl viena lieta, ko es gribētu varbūt pareklamēt šo sarunu. Būs iespējams paturpināt nākošajā rudenī, kad mēs uzsāksim jaunu maģistra studiju programmu tehnoloģiju tiesībās. Tā ka tiem, kam ir, tā teikt, padziļināti interesi par šo, ir laipni aicināti ieskatīties augstskolas mājaslapā. Un ar šo īso reklāmu, nevēlamo, es vēlos noslēgt savu uzrunu un savukārt vēlēt jums brīnišķīgas diskusijas un spraigu garu. Paldies jums! Dažiem atklāšanas vārdiem es dodu vārdu Eiropas cilvēktiesību tiesnesim asociētam profesoram Mārtiņam Mitam.
Jā, nu, labrīt. Vispirms es gribētu mazliet novēlot, bet tomēr nākot no tālumu apsveikt visus valsts simtgadē un pastāstīt, ka arī Strasbūrā iespēju robežās mēs mēģinām turēt līdz daudzajiem svinību pasākumiem un trīs ceturdaļas no tiesas Latvijas juristu komandas dziedāja latviešu korī Latvijas Republikas pārstāvniecības rīkotajā pieņemšanā pagājušajā piekdienā, tā kā mēs arī piedalāmies svinībās. Otrakārt es vēlējos apsveikt Rīgas juridisko augstskolu ar to, ka tiek turpināta šī, manuprāt, ļoti jaukā tradīcija. Katru gadu mēs runājam par aktualitātēm gan Eiropas cilvēktiesību tiesā, gan arī par kādu plašāku jautājumu. Un šis formāts, kādā diskusijas notiek, manuprāt, varētu pat būt kā labās prakses piemērs citām Eiropas padomes dalību valstīm, kā aktualizēt tos cilvēktiesību jautājumus, kas ir tieši Eiropas cilvēktiesību tiesas degpunktā. Eiropa šobrīd nepiedzīvo labākos laikus cilvēktiesību aizsardzības jomā, un tas iespējams ietekmē arī manu prezentāciju un to, par ko es runāšu vēlāk, bet tas vēl vairāk liek pievērsties tieši tiem jautājumiem, kas ir problemātiski. Kā Ikstena kungs jau minēja, datu aizsardzība, informācijas iegūšana ir tēma, kur aktuālāku citu tēmu ir grūti atrast, bet tā ir ārkārtīgi ietilpīga un daudzšķautņaina. Eiropas cilvēktiesību tiesa nesen plašāk saskārās ar šo tēmu lietā Big Brother Watch un citi pret Lielbritāniju, ko es pieņemu šodien aplūkosiet. Es tik atgādināšu, ka tā ir lieta, kas tika ierosināta pēc tam, kad Snowdena kungs nāca klajā ar atklāsmi, ka mēs visi tiekam novēroti masveidā un izlūkošanas iestādes apmainās ar informāciju. Tātad nevalstiskās organizācijas un žurnālisti vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā pret Lielbritāniju, sakot, ka šāda novērošana pārkāp gan privāto dzīvi, gan arī žurnālistu tiesības. Šī lieta gan tika skatīta palātas līmenī un spriedums nav stājies spēkā, tā kā viņš nav juridiski saistošs šobrīd un iespēja pastāv, ka viņš arī varbūt varētu tikt lūgts, tikt izskatīts lielajā palātā, to mēs vēl nezinām. Bet šajā lietā tie galvenie secinājumi punkti Eiropas cilvēktiesību tiesai bija, ka pirmām kārtām masveida novērošana pati par sevi nav pretrunā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Tomēr svarīgi ir kādas garantijas pret patvaļību šajā kontekstā nacionālais likums un tā ieviešana nodrošina. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa vairākos līmeņos konstatēja pārkāpumus. Pirmkārtām attiecībā uz to, ka likums nesniedz pietiekamas garantijas pret patvaļu attiecībā uz sakaru, masveida pārtveršanu un uzraudzību. Attiecībā uz datu iegūšanu no sakara pakalpojumu sniedzējiem, konstatējot 8. panta pārkāpumus abos kontekstos, un nesniedz pietiekama aizsardzība likumdošana Lielbritānijā žurnālistu avotu aizsardzībai, konstatējot 10. panta pārkāpumu. Savukārt pietiekamas garantijas tiek sniegtas attiecībā uz informācijas apmaiņu izlūkdienestu starpā, Lielbritānijas un ASV izlūkdienestu starpā. Nu, ir labi zināt, ka mēs tiekam novēroti, bet vēl labāk zināt, ka tas nenotiek patvaļīgi. Es vēlāk pievērsīšos nedaudz lielās palātas spriedumiem, kas arī ir saistīti ar šo tēmu, un es gribētu nobeigt ar to, ka es pateicos atkal par iespēju dalīties pieredzē ar visiem klātesošajiem un arī interneta tālēs esošajiem un novēlu mums interesantas diskusijas. Paldies.
Vēlreiz labrīt visiem. Tagad es runāšu savā citā kapacitātē, pilnīgi personības dalīšanās. Kā satversmes tiesas priekšsēdētāja, mīļie kolēģi, es pirmām kārtām gribētu pateikt tiešām paldies juridiskai augstskolai un profesoram Ikstēnam par to, ka jau sen, jau labu laiku atpakaļ, jāsaka 12 gadus atpakaļ, aizsāktā tradīcija vienu reizi gadā šādā formātā runāt par Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem un konkrētu vai vairākām aktuālām tēmām cilvēktiesībās, ka šī tradīcija turpinās. Es arī gribu pateikt lielu paldies Ārlietu ministrijai, un jo īpaši mūsu pārstāvēja cilvēktiesību institūcijās Kristīnē Līcē arī par ilgstošu atbalstu šīs konferences organizēšanā. Un jāsaka, nevarētu šī konference notikt, ja katru gadu tieši šī iemesla dēļ uz Latviju neatlidotu Eiropas cilvēku tiesību tiesā esošais tiesnesis no Latvijas. Un es tāpēc arī saku lielu paldies Mārtiņam par to, ka zinot, kā tas ir grūti, ka tomēr ir atrasts laiks un šis tālais ceļš ir veikts. Un runājot mazliet par būtību, redzat, tātad 12 gadus mēs nākam kopā. Šoreiz es redzu, ka notiek arī paaudžu maiņa, ir daudzas jaunas sejas, par ko man ir ļoti liels prieks. Tātad jaunā paaudze ir gatava darboties cilvēktiesību jomā aktīvi un interesē šī lielā tēma un apakštēmas. Līdz ar to es mazliet tā domājot, kā konceptualizēt ikgadējo konferenci, es nonācu pie secinājuma, ka tā ir kļuvusi par Latvijas tiesiskās kultūras cerams neatņemamu uz šobrīd pilnīgi noteikti sastāvdaļu. Tas ir ļoti labi, tā ir tā labā ziņa, un kā Mārtiņš jau norādīja, citās kolēģi no citām Eiropas valstīm, kas jau zina un uzina par šo mūsu praksi, šo mūsu tradīciju, tik tiešām to novērtē. Tā ir ļoti, ļoti laba prakse, un ne visi var lepoties, man liekas, pat mazākums. Varbūt mēs esam pat vienīgi, ja es neizslēdzu, var lepoties ar šādu mūsu tiesiskās kultūras elementu. Otrais, cilvēktiesību konferencēm, tātad Rīgas juridiskās augstskolas šajā formātā piedāvātajā, vienmēr ir bijusi raksturīga noteikta akadēmiskā kvalitāte. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi kopumā, tātad runājot par jurisprudenci, ka mūsu jomā, cilvēktiesību jomā, mēs esam spējīgi tātad šo praksi, kur jums arī ir praktiķi ar jums runā, šo praksi savīt ar akadēmiskas analīzes elementiem un būtībā arī ar tādām pārdomām par to, kā tas varētu teorētiski viens vai otrs jautājums attīstīties uz priekšu. Tas ir tas ideālais, tā ir tā ideālā sinerģija, domājot visu kopumā par jurisprudenci, kurai, protams, vajadzētu parādīties arī visās jurisprudences jomās. Mēs zinām, ka kopumā un cilvēktiesības nav izņēmums, tieši tiesību zinātnes resurs cilvēktiesību jomā, protams, ka Latvijā, diemžēl, vēl ar vien ir ierobežots, un šis formāts, šīs konferences formāts, nu, es tā ceru, tā arī ir bijis iepriekš, tomēr stimulē arī jauno autoru vai netik jauno autoru pievēršanos konkrētām cilvēktiesību tēmām un publikāciju sagatavošanu. Tā kā konferencei, protams, ir arī plašāka ietekme. Es gribētu vēlēt, ka šodienas konference un arī, cerams, nākamās tomēr paliks par stimulu plašākiem zinātniskiem pētījumiem,
nu, datu aizsardzības jautājums ir viens liels un ir bijušas publikācijas. Paldies arī juristu vārdam par to, ka šo tēmu ir bijis iespēja arī izcelt, bet neapšaubām jūs man visi piekritīsiet, tiesiskā demokrātiskā valstī, lai mūsu juristu darbības līmenis būtu tādā kvalitātē, kādu mēs to gribētu Latvijā 21. Gadsimtā, tad arī akadēmiskajam diskursam un pētniecībai ir jābūt pietiekami pārstāvētai, lai praktiķiem būtu no kurienes ņemt atziņas un no kurienes gūt arī nepieciešamo inspirāciju. Es varbūt ceru, ka valstī ieejotās otrajā simtgadē, ar ko arī ir vērts mūs visus apsveikt, ka tomēr tiesību zinātnes jautājumiem cilvēktiesību jomā un ne tikai iespējams, ka būs pievērsta lielāka uzmanība, jo, kā es esmu teikusi, vairākos fórumos tiesību zinātnei ir jāiet uz priekšu daudz plašāk, daudz te jābūt ir klātesošai, lai mūsu demokrātiskā tiesiskā iekārta kļūtu kvalitatīvāka. Un visbeidzot, es gribu pateikt paldies visiem tiem tiesību zinātniekiem, pasniedzējiem, kuri vēl ar vienu nodarbojas ar šo hobiju, kurš pagaidām Latvijā ir hobijs, un cerībā, ka varbūt hobijs paliks arī vairs ne par hobiju, bet par tiešā darba pienākumiem. Līdz ar to es vēlu mums interesantu un noderīgu šīs dienas sarunu. Paldies! Es gribētu aicināt savu kolēģi augstākās tiesas priekšsēdētāju Ivaru Bičkoviču teikt jums dažus atklāšanas vārdus. Labrīt, cienījamie kolēģi, godājamie konferences dalībnieki. Izmantojot iespēju man piešķirto teikt dažus vārdus, es varbūt teikšu drusciņu vairāku vārdus un mazāk apsveikumu un varbūt mēģināšu iesaistīties jau turpmākajās diskusijās un atsevišķu jautājumu iztirzāšanā saistībā ar šodien pieteikto tēmu. Vispirms es katrā ziņā no savas puses noteikti gribu paust atzinību šīs tradīcijas uzturēšanai un šim formātam, kurā mēs tiekamies reizi gadā. Un tas, ko mēs te daram, piekritīsiet, ka ne tikai uzklausam kolēģi no tiesnes no Strasbūras cilvēktiesību tiesas uzzinot, tā sakot, bez starpniekiem visu aktuālo, kas notiek Eiropā. Bet arī tā ir faktiski vienreizēja vai unikāla iespēja šādā formātā vismaz reizi gadā satikties, lai kvalitatīvi un profesionāli runātu un diskutētu par katrā konkrētā brīdī vai situācijā kādu aktuālu tiesību jautājumu. Ļoti apsveicami, ka šogad izvēle ir kritusi un izaicinājums ir mests tādai būtiskai lietai, kā datu aizsardzība un tiesības iegūt informāciju demokrātiskā valstī. Bez šaubām tas ir tiesību un interešu līdzsvarošanas jautājums, un tam var būt kā individuāla gadījuma raksturs, kā tas var arī, protams, iegūt vispārēja regulējuma raksturu, par ko es gribu nedaudz vairāk parunāt un proti ilustrēt ar pavisam nesenu piemēru. Tāpēc augstākās tiesas administratīvo lietu departamenta pieteikuma esat noteikti dzirdējuši un esat informēti. Satversmes tiesa izskatīja lietu par tiesnešu disciplinārās atbildības likumu normā, kas noteica visiem ar lietu saistītajiem materiāliem ierobežotas pieejamības informācijas statusu. Noteiktā ierobežojuma samērība ar satversmes 100. Pantā nostiprinātajām sabiedrības tiesībām saņemt informāciju. Proti, par disciplināru lietu sabiedrība līdz šim varēja uzzināt tikai kā par ar konkrētu tiesnesi neidentificētu gadījumu. Satversmes tiesa atzina pastāvošo ierobežojumu par atbilstošu, par tādu, kas atbilst izvirzītajam leģitīmajam mērķim, nepieļaut tiesu varas autoritātes mazināšanos un tiesneša ietekmēšanu disciplināru lietas izskatīšanas laikā.
Gribu atzīmēt, ka satversmes tiesa šajā lietā uzsvēra, ka nebūtu pieļaujams individuālais izvērtējums materiāla pieejamībai, jo tas nonāktu pretrunā ar tiesiskās vienlīdzības principu, kas attiecināms arī uz tiesneša disciplināru lietu izskatīšanu un tiesneša profesionālajām attiecībām. Tāpat satversmes tiesa arī norādīja, ka labums, ko visa sabiedrība gūst no tiesu varas autoritātes saglabāšanas disciplināru lietas izskatīšanas laikā, ir lielāks par kaitējumu, kas individam tiek nodarīts, ierobežojot viņa tiesības iegūt līdz galam nepārbaudītu informāciju par iespējamo kāda tiesneša disciplināru pārkāpumu. Lai arī konkrētajā lietā satversmes tiesa normu atzina par atbilstošu satversmei, tomēr aktualizētais jautājums tika vairāk kārt diskutēts tieslietu padomē un rezultējās ar būtiskiem grozījumiem tiesnešu disciplinārās atbildības likuma normās. Jaunā kārtība nosaka, ka publicējot gala lēmumu pie disciplināra atbildības sauktās personas vārds netiek aizklāts. Paredzēta arī kārtība, kā informācija tiek dzēsta no sistēmas. Tādējādi sabiedrībai tiek dota iespēja sekot pieņemtajiem lēmumiem par konkrētu tiesnešu pieļautajiem pārkāpumiem, taču tajā pašā laikā netiek apdraudēta tiesu varas autoritāte kopumā. Loģiski, ka ziņas, kas kādu laiku ir bijušas pieejamas, ir iespējams uzkrāt un pēc tam izmantot. Te vērtīgi būtu paturēt prātā Eiropas cilvēktiesību tiesas lielās palātas atziņas 2017. Gada spriedumā lietā par Somijas nodokļu maksātāju sarakstu publicēšanu, ka tā atbildēja uz jauno tehnoloģiju izaicinājumu, praktiski nelimitēta apjoma datu publicēšanu. Jautājums bija, vai Somijas datu iestāde pamatoti ierobežoja personām tiesības pēc pieprasījuma sniegt ziņas par jebkuru nodokļu maksātāju veiktajiem maksājumiem. Principā šīs ziņas Somijā atšķirībā no vairuma citu Eiropas Savienības valstu ir publiski pieejamas. Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka veids un apjoms, kādā iesniedzēja apstrādāja personas datus, neveicināja diskusiju sabiedrībā un ka iesniedzēja nevarēja apgalvot, ka publikācijas tika veiktas tikai un vienīgi žurnālistikas nolūkos. Eiropas cilvēktiesību tiesa īpaši atzīmēja, ka personu datu vākšana un apstrāde un izplatīšana bija acīm redzami masveida, jo tā ietekmēja visus pilngadīgos iedzīvotājus. No tā var secināt, ka informācijas uzkrāšana un izplatīšana arī var tikt ierobežota un kontrolēta. Lai ar zināmu humora devu ieskicētu tiesību uz informāciju aspektu, kurā pēdējo gadu laikā ir iesaistījusies arī Eiropas Savienības tiesa, gribētu sākumā rezumēt patērētājiem, tātad ikvienam, tai skaitā arī šeit zālē sēdošajam, ir tiesības izdarīt izvēli, kas balstīta uz informāciju. Un to mums paredz Eiropas Savienības pamattiesību hartas 11. Pants, kurā paredzēta līdzīga tiesība saņemt informāciju, kā tas ir noteikts mūsu satversmes 100. Pantā. Var rasties jautājums, kā tas apvienojas tiesības uz informāciju, kuras parasti tiek uztvērtas kā aktīva individa rīcība, un ikdienas patērētāja informētība. Īsi varētu atbildēt, izmantojot divus konkrētus Eiropas Savienības tiesas spriedumus. Pirmajā, 2015. Gada spriedumā lietā Tēkanē, kurā izmantojot tikai patērētāju tiesību aizsardzības normas, norādīts, ka nav atļauts lietot apzīmējumu, piemēram, aviņu vaniļas piedzīvojums, kā arī aviņu un vaniļas ziedu attēlu izmantošanu uz tādas augļu tējas iesaiņojuma, kurā nemaz nesatur šīs sastāvdaļas. Tā paša 2015. Gada nogalē otrā lietā Neptūna Distributions Eiropas Savienības tiesa, tieši atsaucoties uz Eiropas Savienības pamattiesību hartas 11. Pantu lēma, ka tiesībās uz informāciju ietilpst arī tas, ka uzņēmējs uz dabīgā minerāla ūdens iepakojuma, etiķetes un reklāmā izmanto norādes un uzrakstus par atsaucēm par nātriju vai sāles daudzumu šajā ūdenī, lai patērētājs saņemtu cik vien iespējams precīzu un pārskatāmu informāciju attiecībā uz produkta raksturīgākajām iezīmēm.
Uzsverot cilvēku veselības aizsardzību, Eiropas Savienības tiesa lēma, ka attiecībā uz dabīgo minerālu ūdeni un citu ūdeni ir aizliegts izmantot norādi ļoti maz nātrija vai sāls, vai jebkuru citu norādi, kuru patērētājs ir spējīgs un varētu saprast tāpat. Šiem diviem nolēmumiem, kuros Eiropas Savienības tiesa rūpējas par patiesas informācijas atspoguļošanu, var pretstatīt Eiropas Savienības tiesas atziņu lietā Philip Morris Brands, kā var nojaust par tabakas izstrādājuma noformēšanu, kurā mūsu veselības interesēs ir atzīts, ka, ja vien ir attiecināms Eiropas Savienības regulējums, ir aizliegts uz iepakojumu marķējumu izvietot informāciju, pat ja šī informācija ir objektīvi patiesa. Šis aizliegums nepārkāpj uzņēmēja informācijas paušanas brīvību, kas arī ir garantēta pamatiesību hartas 11. Pantā. Nobeigumā atgriezīšos pie iepriekš minētā satversmes tiesas sprieduma, kurā atrafēts arī tiesības sarga viedoklis. Šajā viedoklī tika uzsvērts, ka ir būtiski palielinājies sabiedrības pieprasījums pēc informācijas. Šo hipotēzi varētu izvirzīt kā atskaiti arī šodienas diskusijai. Tehnoloģiju dotās iespējas ir pārsniegušas kritisko robežu informācijas struktūrētai pieejamībai un datu nosargāšanai. Ir mainījusies cilvēku izpratni par to, kādas ziņas par sevi viņiem ir svarīgas. Šajā ziņā jaunā vispārējā datu aizsardzības regula dod ietvaru, tomēr nepieciešamība pielāgot piemērošanu mainīgajiem sociālajiem apstākļiem uzliek tiesību piemērotājiem lielu atbildību. Datu aizsardzība cita starpā tiek nodrošināta ar sodu politiku. Sodu piemērošanā nedrīkst būt nenoteiktība un neskaidrība. Datu aizsardzība nodrošina tiesības uz privātās dzīves aizsardzību, arī šiem pasākumiem ir tiesību normās noteikts ietvars. Pieņemu, ka šodien tiks runāts par atšķirīgajām interesēm datu aizsardzībā, informācijas iegūšanā un tālāk nodošanā. Atgādināšu Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu beidat pret Šveici lietā, kura pamatā ir valsts pozitīvais pienākums aizsargāt personas privāto dzīvi pret nevajadzīgiem aizskārumiem, proti valstī jārūpējas par atbildīgu un kvalitatīvu informācijas izmantošanu. Visbeidzot novēlot šai mūsu skaistai tradīcijai ilgu mūžu, vēlu visiem šodien interesantu, saturīgu pārdomām un diskusijām bagātu konferenci. Paldies! Paldies visiem atklāšanas runu teicējiem. Un šobrīd es aicinātu gan augstākās tiesas priekšsēdētāju, gan arī juridiskās augstskolas rektoru pārgrupēties šeit pirmajā rindā. Mēs plūstoši pāriesim uz tātad mūsu konferences pirmo daļu. Es aicinātu Arinu Melse mums piebiedroties. Kā tas tradicionāli ir, tātad mēs pārējām pie pirmās daļas, proti paskatīsimies, kas gada laikā ir noticis interesants un mums noderīgs Eiropas cilvēku tiesību tiesā. Es tikai atgādināšu, ka es ceru jūs atceraties, tātad pagājušo gadu mēs visi kopā nosvinējām jubileju, tātad tas bija Latvijai jubilejas gads, 20 gadi kopš Latvija ratificēja Eiropas cilvēku tiesību konvenciju. Un tātad kas šajā pirmajā gadā pēc jubilejas ir noticis, manuprāt, ir atkal tāds ļoti interesants atskaites punkts. Es dodu vārdu Eiropas cilvēku tiesību tiesas tiesnesim Mārtiņam Mitam. Jā, nu, paldies Inetai. Es vispirms varbūt pāris vārdus teikšu par Eiropas cilvēktiesību tiesas noslodzi un kāda ir mūsu statistika. Šobrīd uz 1. Novembri cilvēktiesību tiesā izskatīšanā ir 58 100 sūdzības.
Gandrīz 60% no visām šīm sūdzībām ir vērstas tikai pret četrām valstīm. Tā ir Krievija, Rumānija, Ukraina un Turcija. Latvijai uz šī fona sūdzību skaits nav liels. Šobrīd izskatīšanā ir 168 lietas, un tās ir tās, kas ir jau nozīmētas izskatīšanā kādā līmenī. Skaits ir neliels, bet kā mēs jau to esam pieredzējuši, parasti jautājumi, ko Latvijas iesniedzēji paceļ, ir sarežģīti un interesanti. Tiesai kopumā jāsaka, šis te sūdzību lielais skaits ir patstāvīgs izaicinājums, jo gada laikā tiesa pieņem aptuveni 1000 spriedumus. Tiesa gan lietu skaits, kas ar vienu spriedumu tiek izskatīts varbūt vairāks, jo tiesa cenšas arī apvienot līdzīgas lietas. Un, ja pagājušajā gadā tika pieņemti apmēram 1000 spriedumi, tad ar tiem tika atrisinātas 1500 lietas. Bet, nu, protams, ir skaidrs, ka ar šo sistēmu, kāda tā pastāv, ir grūti samazināt lietu skaitu, kas pastāvīgi kaut kur ir uz priekšu. Un gan jau, ka nākotnē būs vajadzīgi arī kādi lielāki risinājumi, bet pagaidām tādi netiek plānoti. Ja mēs paskatāmies uz nozīmīgiem notikumiem konvencijas aizsardzības mehānismu kontekstā, tad pirmkārt mēs gribētu pieminēt jautājumu par kompetences nodalīšanu attiecībā uz Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu izpildi, kompetences nodalīšanu starp Eiropas cilvēktiesību tiesu un ministru komiteju politisku orgānu Eiropas padomē, kas atbild par spriedumu izpildes uzraudzīšanu. Un pagājušajā gadā nogalē Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņēma spriedumu lietā Burmiča pret Ukrainu. Situācija bija tāda, ka jau 2009. Gadā Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņēma tā saucamo pilotu spriedumu, konstatējot, ka Ukrainā ir sistēmiska problēma ar nacionālo tiesu spriedumu izpildi, pareizāk sakot, neizpildi, vispār vai novēlot izpildi. Un jau 2009. Gadā Eiropas cilvēktiesību tiesa deva norādes, kā vajadzētu šo jautājumu risināt, un tālāk, kad pilots spriedums tiek pieņemts, pilots spriedumu jēga ir tāda, ka tālāk nacionālajā līmenī ir jāveic pasākumi gan, kas novērš problēmu, gan, kas sniedz pienācīgu atlīdzinājumu visiem cilvēkiem, kas ir līdzīgā situācijā. Un šajā gadījumā tie bija vairāk kā 12 tūkstoši cilvēki, kur spriedumi tātad netiek izpildīti. Pareizāk sakot, ir 12 tūkstoši sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā, bet cilvēku skaits, kurus tas ietekmē, bija 120 tūkstoši. Katrā ziņā, vai pat vēl daudz lielāks, katrā ziņā cipars bija milzīgs. Eiropas cilvēktiesība tiesa tātad šajā lietā Burmiča pret Ukrainu akcentēja šo pilotu spriedumu jēgu, konstatēt sistēmisku problēmu un norādīt pasākumus tās novēršanai, un to, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa šādā sistēmiskās problēmās tiesas loma faktiski ar to arī beidzas. Kā dalība valsts tālāk īsteno šos pasākumus, uzraudzība tālāk ir jāīsteno ministru komitejai, kuru uz to pilnvaro Eiropas cilvēktiesību konvencija. Un Eiropas cilvēktiesību tiesai nav jākļūst par mašīnu, kas izsniedz individuālu finansiālu kompensāciju katrā atkārtotā sūdzībā, kas izriet no vienas un tās pašas sistēmiskas problēmas, jo tādā veidā mehānisms nevar efektīvi darboties, ņemot vērā, ka sūdzības citos jautājumos turpina uzkrāties. Eiropas cilvēktiesību tiesa tātad pilotspriedumā šo lomu uzticēja nacionālajām institūcijām, un tas arī izriet no visa šī Eiropas cilvēktiesību tiesa mehānisma un subsidiaritātes principa. Un līdz ar to, pasakot, šo Eiropas cilvēktiesību tiesa svītroja no izskatāmo lietu saraksta visas 12 tūkstoši sūdzības. Tomēr paturot iespēju, ka, ja nekas nenotiek, tad tās var tikt atjaunotas izskatāmo lietu sarakstā. Respektīvi,
Eiropas tiesību tiesa neuzskata par efektīvu risinājumu masveida individuālu kompensāciju piešķiršanu un es teiktu, ka redz aktīvāku iespēju aktīvākai rīcībai no ministru komitejas puses spriedumu izpildes nodrošināšanā. Zināmi soļi šai virzienā tiek spērti, bet citā jautājumā, un tas ir otrs jautājums, par ko es gribētu runāt, Eiropas cilvēktiesību konvencija paredz procedūru, kas var tikt iedarbināta, ja dalību valsts nepilda. Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņem to spriedumu. Šī procedūra ir paredzēta konvencijas 46. Panta 4. Punktā. Un pirmo reizi ministru komiteja ir vērsusies Eiropas cilvēktiesību tiesā šīs procedūras ietvaros, tātad ir iedarbinājusi šo procedūru pret Azerbaidžānu. Jau 2014. Gadā Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņēma spriedumu lietā Mamādovs pret Azerbaidžānu, tas pirmais spriedums šim iesniedzējam, kur konstatēja personas brīvības un drošības 5. Panta pārkāpumu saistībā ar patvaļību, tiesību ierobežošanu, kas ir aizliegta konvencijas 18. Pantā, tātad konstatēja 5. Un 18. Panta pārkāpumu. Un šī lieta bija saistīta ar prezidenta opozicionāru apcietināšanu un vēlāk notiesāšanu par it kā masu nekārtību organizēšanu. Eiropas cilvēktiesību tiesa šajā spriedumā konstatēja, ka nepastāvēja pamatotas aizdomas, ka iesniedzējs būtu izdarījis noziedzīgu nodarījumu tādēļ konstatēja 5. Panta pārkāpumu. Un turklāt arī konstatēja, ka pastāv pamatotas aizdomas, ka apcietināšana bija saistīta ar ierakstiem blogā, ko viņš veica, kur viņš, atvainojos, kur viņš kritizēja valdību. Un tādēļ konstatēja, ka faktiski viņa apcietināšana ir bijusi vērsta uz citiem mērķiem, nevis uz viņa nogādāšanu tiesas priekšā, kas lēmtu par viņa kriminālās apsūdzības pamatotību. Konstatējot šo pārkāpumu, Eiropas cilvēktiesību tiesa nenorādīja, ka Mamādovs būtu jāatbrīvo. Tomēr ministru komiteja sprieduma izpildes uzraudzības ietvaros konsekventi prasīja Azerbaidžānai Mamādovu tūlītēju atbrīvošanu, jo gal galā situācija ir īpaši smaga, ja papildus 5. Pantam tiek konstatēts arī 18. Panta pārkāpums. Azerbaidžānas iestādes uzstāja, ka pēc tam, kad Mamādovs tika notiesāts, jo viņš pēc tam tika notiesāts nacionālajā līmenī. Viņam ir mainījies juridiskais status un nav iespējams vairāk izpildīt prasību par atbrīvošanu no pirmstiesas apcietinājumu, kas tātad bija pamats Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu pieņemšanas laikā. Nu, šobrīd lieta ir izskatīšanā un spriedums sagaidāms nākamā gada pirmajā pusē. Bet tātad pirmo reizi Eiropas cilvēktiesību tiesa ir lūgta lemt, vai dalību valsts ir izpildījusi Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu. Trešais jautājums, ko es gribētu minēt, ir konsultatīvā atzinuma procedūras iedarbināšana. Šogad 1. Augustā stājās spēkā konvencijas 16. Protokols, kas paredz iespēju nacionālajām augstākajām tiesām vērsties ar jautājumu Eiropas cilvēktiesību tiesā par konvencijas interpretāciju konkrētā situācijā, ar kuru nacionālā tiesa ir saskārusies. Nu, šis mehānisms darbojas līdzīgi kā prejudiciālais nolēmums Eiropas Savienības tiesā. Vismaz, zināmas, līdzības pastāv, un, protams, procedūras ir atšķirības. Un šogad 5. Oktobrī Francijas Cour de Cassation vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā ar lūgumu sniegt pirmo konsultatīvo atzinumu. Jautājumā par to, vai Francijas likums, kas neļauj reģistrēt bērna nebioloģisko māti kā viņa māti, bet ļauj reģistrēt tikai bioloģisko surogātu māti, un, bet savukārt tātad ļauj reģistrēt arī bērna bioloģisko tēvu kā bērna tēvu, atbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Nu, diemžēl Latvija nav kā piemēram mūsu kaimiņu valstis Lietuva vai Igaunija parakstījusi un ratificējusi 16. Protokolu, kas sniedz iespēju valstu augstākajām tiesām iesaistīties tiesu dialogā ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, nesagaidot spriedumu ar pārkāpumu konstatāciju.
Tālāk es vēlētos pievērsties atsevišķu spriedumu pārskatam, kas ir pieņemts Lielajā palātā gada laikā. Kopš pagājušā gada konferences, kas mums bija maijā, Lielā palāta ir taisījusi 23 spriedumus. Tā kā nāksies būt ļoti selektīvam. Un ņemot vērā konferences tēmu, kā pirmo es gribētu aplūkot jau Bičkoviča kunga pieminēto spriedumu pret Somiju. Tā nosaukums ir atbilstošs Somijai. Sata kūnan markina porsi oi un sata mēdija oi pret Somiju. Tās ir divas juridiskas personas, kas izdod laikrakstu. Gan tātad iesniedzēja šīs divas kompānijas laikrakstā publicēja un piedāvāja arī SMS īziņu pakalpojumu veidā informāciju par 1,2 miljoniem Somijas nodokļu maksātāju ienākumiem un viņu īpašumiem, kas ir viena trešdaļa no visiem Somijas nodokļu maksātājiem. Tātad apjoms ir milzīgs. Šī informācija saskaņā ar likumu Somijā ir publiski pieejama. Tomēr datu aizsardzības ombuds ierosināja administratīvo procesu par informācijas izplatīšanas veidu un apjomu. Somijas augstākā administratīvā tiesa lēma, ka šis te informācijas izplatīšanas veids nav uzskatāms par žurnālistisku aktivitāti, bet gan par personas datu apstrādi. Rezultātā iesniedzējiem tika liegts publicēt informāciju iepriekšējā apjomā un izplatīt to ar īziņu pakalpojumu. Abas kompānijas sūdzējās Eiropas cilvēktiesību tiesā par aizliegumu apstrādāt un publiskot ar nodokļiem saistīto informāciju, norādot uz 10. Panta pārkāpumu. Eiropas cilvēktiesību tiesa vispirms vērtēja, vai nodokļu maksātājiem bija tiesības uz privātās dzīves aizsardzību 8. Panta ietvaros, un lai arī informācija bija publiski pieejama, tomēr šāda veida informācija, kas attiec uz ienākumiem un īpašumiem, neapšaubām ietilpst privātās dzīves tvērumā. Un tiesa arī minēja, ka 8. Pants privātās dzīves aizsardzība ietver tiesības uz informatīvo pašnoteikšanos un sniedz aizsardzību tad, kad dati, kaut arī neitrāli, tiek kolektīvi vākti, apstrādāti un izplatīti tik plašā veidā un formā. Un tad cilvēktiesība tiesa vērtēja, vai Somijas tiesa sasniedz līdzsvarus ar privātās dzīves aizsardzību no vienas puses un vārdu brīvību no otras puses, piemērojot tradicionālos kritērijus, kā piemēram Hanovera lietā nostiprinātos. Cita starpā, man liekas, divas interesantas atziņas šajā analīzē. Tiesa konstatēja, ka principā pieejas sniegšana nodokļu informācijai tās mērķis ir veicināt diskusiju par sabiedrībā svarīgiem jautājumiem. Taču tas automātiski nenozīmē, ka sabiedrības interesēm arī atbilst pamatdatu masveida izplatīšana negrozītā veidā bez jebkādas analīzes. Otrkārt, Eiropas cilvēktiesību tiesa ņēma vērā, ka Somija ir viena no ļoti nedaudzām Eiropas padomes dalību valstīm ar tik augstu publiskās pieejas pakāpi personas nodokļu informācijai, un ka tā centās sabalansēt konfliktējošās tiesības, vērtējot žurnālistiskās aktivitātes raksturu. Secinājumi no šīs sprieduma varētu būt tādi, ka pirmām kārtām jau Eiropas cilvēktiesību tiesa pirmo reizi saista privātās dzīves aizsardzību 8. Pantā ar datu subjektu tiesībām uz personisko informāciju, kas tiem ir jāsniedz valsts iestādēm un kas ir publiski pieejami. Respektīvi, tiesa ielasa personas tiesības uz datu aizsardzību Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Pantā, kas tur ekspresis verbis nav nostiprinātas, kā piemēram Eiropas Savienības pamattiesību hartā. Tāpat kā goda un cieņas aizsardzības gadījumā, datu aizsardzības kontekstā liela nozīme ir principam par informācijas ieguldījumu sabiedrībai svarīgu jautājumu apspriešanā. Un šajā lietā tas drīzāk izskatījās pēc ziņkāras apmierināšanas, nevis sabiedrībai svarīgu jautājumu akcentēšanu. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa norādīja, ka tik plaša apmēra datu vākšana un tirgošana var arī neuzskatīt par veiktu vienīgi žurnālistu darbības ietvaros, kaut arī formāli to veic ar medijiem saistītas kompānijas.
Otra lieta, ko es gribētu minēt informācijas, tiesības informācija kontekstā ir Regners pret Čehiju, kas ir saistīta ar pieeju materiāliem un iemesliem lēmumam, ar kuru tiek anulēta pielaide valsts noslēpumam. Šajā lietā iesniedzējs bija aizsardzības ministrijas departamenta vadītājs un ministra vietnieks, un viņam valsts drošības iestāde anulēja pielaidi zemākās kategorijas, bet tomēr valsts noslēpumam. Viņš nevar pilnvērtīgi pildīt savas funkcijas un izbeidz darba attiecības pēc pušu vienošanās. Viņš vēršas Čehijas tiesā, apstrīdot pielaides anulēšanu, turklāt norādot, ka viņš nevar efektīvi pamatot savu prasību, jo netika sniegts pamatojums pielaides anulēšanai pat vispārīgā veidā. Tomēr Nacionālās tiesas konstatēja, ka pielaide anulēta tiesiski. Tālāk viņš sūdz Eiropas cilvēktiesību tiesā par taisnīgas tiesas, pušu līdztiesības un sacīkstas principu pārkāpumiem, jo netika atklāts pamatojums lēmumam par atļaujas anulēšanu un tika liegta pieeja dokumentiem, uz kura pamata atļauja tika anulēta. Nevar efektīvi aizstāvēt savas tiesības. Eiropas cilvēktiesību tiesa vispirms konstatēja, ka šī situācija ietilps 6. Panta tvērumā, pat ja darba attiecību izbeigšana nebija obligāts priekšnosacījums, tomēr efektīvi persona savus pienākumus nevar pildīt. Un tiesa secināja, ka nav noticis konvencijas 6. Panta pārkāpums, jo nacionālajām tiesām šajā jautājumā bija plaša un efektīva kompetence. Cita starpā nacionālām tiesām bija pieejami visi slepenie materiāli. Viņām bija pienākums veikt šo te iemeslu, kādēļ pielaide ir anulēta detalizētu analīzi. Tiesa var lemt par atslepenošanu dokumentiem, ja nav pamata pēc drošības iestādes uzskatiem tos tomēr paturēt slepenus. Tiesām bija arī jāvērtē pielaides atteikums no likuma viedokļa, nevis tikai no iesniedzēja argumenta puses, jo iesniedzējs varēja tikai ļoti pieņemt, kas varētu būt iemesls. Un Čehijas tiesā, līdzīgi kā Latvijas administratīvām tiesām, ir objektīvās izmeklēšanas princips, tātad pēc savas iniciatīvas ir jāveic objektīvu noskaidrošanu situācijai. Un tātad tie bija tie galvenie iemesli pamatā pārkāpuma nekonstatēšanai. Mēs varam secināt, ka jautājumā par pieeju slepeniem dokumentiem 6. Panta ietvaros, tiesības taisnīgu tiesu ietvaros, nacionālo tiesu kompetencei un faktiskajai rīcībai ir ārkārtīgi liela nozīme. Un zināmā mērā Strasbūras tiesa dod nacionālajām tiesām zinām uzticības kredītu. Šis mehānisms nav ideāls, jo Eiropas cilvēktiesību tiesa ietvēra spriedumā obiter diktumu, norādot, ka iespēja robežās personai ir jāizskaidro vismaz vispārīgā veidā iemeslus pielaides atteikumam. Tomēr mums arī jāatcerās, ka katras lietas iznākumu nosaka katras lietas konkrētie apstākļi. Šajā lietā iesniedzējs pēc pāris gadiem Čehijā tika notiesāts par augsta līmeņa finanšu noziegumiem, iepirkumu organizēšanu izmantojot savu amatu. Tātad vēlāk mēs varam nojaust, kādēļ viņam netika iepriekš izpausti iemesli pielaides anulēšanai, jo tas varētu atstāt smagas sekas attiecībā uz iespējamā noziedzīgā nodarījuma izmeklēšanu. Šie secinājumi ir 6. Panta ietvaros jautājumā par pielaides anulēšanu, un tie nav attiecināmi uz jautājumu par apcietinājumu iemesliem 5. Panta ietvaros. Tad, kad persona tiek apcietināta vai uz aizdomām par noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu. 5. Pāns personas brīvība un drošība prasa nodrošinātu pieeju pamatojumam un materiāliem tik lielā mērā, lai varētu efektīvi personu apstrīdēt apcietinājumu pamatotību. Ja? Tātad ir jānošķir šis secinājums Regnera lietā 6. Panta ietvaros no pienākuma, kas ir savādāks un tālāk sniedzās 5. Panta ietvaros. Regners mūs jau ieved 6. Panta jomā. Tiesības uz taisnīgu tiesu kopumā jāsaka, 8 no 23 lielās palātas spriedumiem ir saistīti ar tiesībām uz taisnīgu tiesu. Ļoti, ļoti augsts skaits. Es gribētu pieminēt vienu spriedumu lietā Koreja de Matos pret Portugāli, kas paceļ
ļoti interesantu un lielu jautājumu par starptautisko cilvēktiesību standartu sadrumstalotību. Šajā lietā advokāts tika apsūdzēts par tiesneša goda aizskaršanu. Un Portugālē, ja faktiski ikvienā lietā, kur ir iespējams cietumsots, un teorētiski ikvienā lietā ir iespējams cietumsots, persona nevar pati sevi aizstāvēt. Pat ja tu esi advokāts un labi pārvaldi attiecīgo jomu, tev ir jāņem cits advokāts, par kuru darbu tev ir jāmaksā un kurš tevi aizstāvēs. Un tātad šis advokāts visu savu mūžu veltījis cīņai par tiesībām pašam sevi aizstāvēt. Viņš vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā pirms 16 gadiem, un toreiz Eiropas cilvēktiesību tiesa pieņemamības līmenī noraidīja sūdzību, sakot, ka valstī ir plaša rīcības brīvība nodrošināt veidu, kādā aizsardzība tiek veikta. Nav tādas autonomas tiesības pašam sevi aizsargāt Eiropas cilvēktiesību konvencijā. Pēc tam šis cilvēks devās uz ANO cilvēktiesību komiteju, kur sūdzējās par to pašu, un ANO cilvēktiesību komiteja konstatēja starptautiskā pakta par pilsoniskajām politiskajām tiesībām 14. Panta pārkāpumu. Interpretējot tiesības aizstāvēt sevi pašam kā autonomu tiesību un secinot, ka šis te ierobežojums Portugālē viņa gadījumā ir nesamērīgs. Saņemot sev labvēlīgo lēmumu, iesniedzējs atkal vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā, atkal sakot, ka tiesā jākonstatē Eiropas cilvēktiesību konvencijas 6. Pānta tiesības taisnīgu tiesu pārkāpums. Un faktiski šogad Eiropas cilvēktiesību tiesai bija jāatbild uz jautājumu, cik lielā mērā, lemjot par valsts rīcības brīvības ietvariem, kas aizstāvības jautājumā, tātad konvencijas 6. Pānta ietvaros ir ļoti plaši, Eiropas cilvēktiesību tiesai ir jāņem vērā attīstība universālo cilvēktiesību standartu līmenī un arī pārējo Eiropas padomes valstu prakse. Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka tātad 6. Pants tiesības aizstāvēt sevi pašam aizvien nav piemērojams autonomi. Valstī ir rīcības brīvība izvēlēties veidu, kādā aizstāvību nodrošinām. Rīcības brīvības ietvar ir jāvērtē to argumentu gaismā, kādus norāda nacionālās tiesas. Tai skaitā vai attiecīgā gadījumā personai ir nodrošināta iespēja efektīvi piedalīties tiesas procesā. Un šajā gadījumā tā bija. Eiropas cilvēktiesību konvencija ir jāinterpretē, cik tas ir iespējams saskaņā ar starptautiskajiem cilvēktiesību standartiem, taču tie nav noteicoši konvencijas interpretācijā. Valstu praksa, lai arī vairumā gadījumu atzina tiesības aizstāvēt sevi pašam, tomēr nebija viennozīmīgi, jo paredzēja dažādus izņēmumus no šīta principa un secināja ar 9 balsīm pret 8, ka nav pārkāpumu šajā lietā. Mēs varam secināt, ka tiesību uz aizstāvības metodas izvēles veidu šajā jomā valstīm aizvien ir plaša rīcības brīvība, cik tālāk tiek nodrošināta efektīva aizstāvība. Lai cilvēktiesību tiesas prakse mainītos, nepietiek ar attīstību ANO cilvēktiesību komitejā. Svarīgs arguments ir Eiropas padomes dalību valstu prakses pārliecinoša viengabalainība. Mans personīgais viedoklis, ko var izlasīt atsevišķajā viedoklī, ir, ka attīstība cilvēktiesību komitejā un esošā Eiropas padomes dalību valstu prakse bija jāņem vērā, lemjot par valsts rīcības brīvības ietvariem, kas tos sašaurina. Un, manuprāt, Eiropas cilvēktiesību tiesa neizmantoja iespēju nodrošināt starptautisko cilvēktiesību standartu vienotību. Rezultātā divās cilvēktiesību aizsardzības institūcijās ir atšķirīga interpretācija identiski formulētām tiesībām, aizstāvēt sevi pašam vai ar pašu izvēlēt aizstāvi starpniecību. Portugālē ir pienākums izpildīt ANO cilvēktiesību komitejas rekomendāciju, padarīt šo liegumu aizstāvēt sevi pašam mazāk striktu, taču pēc cilvēktiesību tiesas sprieduma ir masticams, ka tas tiks izdarīts, jo jau šajā lietā Portugāles valdība balstījās uz argumentu, ka likums atbilst juridiski saistošam cilvēktiesību tiesas nolēmumam iepriekšējā lietā. Un manā skatījumā tā nav tikai ANO sistēmas problēma, tā ir starptautisko cilvēktiesību aizsardzības problēma.
Tālāk es gribētu pieskarties jautājumam par ļaunprātīgu tiesību ierobežošanu. Es jau minēju Eiropas cilvēktiesību konvencijas 18. pantu, kas nosaka, ka Eiropas cilvēktiesību konvencijā nostiprinātās tiesības nedrīkst ierobežot citiem mērķiem, nekā to paredz konvencija. Tas ir valsts nedrīkst ierobežot cilvēktiesības ļaunprātīgi. Tas ir reti piemērots pants un signalizē, ja tiek konstatēts pārkāpums, tas signalizē, ka pārkāpuma raksturs ir bīstams tiesiskas valsts principu līmenī. Pēdējā gada laikā Lielā palāta ir taisījusi divus spriedumus, kur konstatējusi 18. pānta pārkāpumu. Pirmā lieta bija Merabišvili pret Grūziju, kur mainoties pie varas esošajām partijām, bijušais premjerministrs tika apcietināts aizdomās par varas ļaunprātīgu izmantošanu un citu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu, vēlāk arī notiesāts. Viņš vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā apgalvojot, ka mērķis apcietināšanai un vēlāk notiesāšanai bija viņu noņemt no politiskās skatuves, kā arī iegūt informāciju par iepriekšējā premjerministra nāvi un prezidenta finanšu darījumiem, jo kādu nakti viņš inkognito nogādāts ģenerāla prokurora kabinetā, kur uzdoti šie jautājumi par divām personām apsolot atbrīvošanu no krimināla atbildības. Eiropas cilvēktiesību tiesa attiecībā uz 18. pantu vispirms konstatēja, ka tā piemērošana ir līdzīga konvencijas 14. pantam. Tas nav neatkarīgs pants, jo to var piemērot tikai kopā ar citu konvencijas pantu, bet tas ir autonoms tādā ziņā, ka nav nepieciešams obligāti konstatēt šī otra panta pārkāpumu. Un šajā lietā tātad 18. pants tika piemērots sasaistē ar 5. pantu personas brīvību un drošību. 18. pantu Eiropas cilvēktiesību tiesa vērtēs tikai tad, ja šķiet, ka tas veido lietas fundamentālu aspektu, nevis vienkārši tiek piesaukts. Tiesa arī secināja, ka tiesību ierobežošanai var būt vairāki mērķi, un sākotnējās apcietināšanas mērķis šajā lietā bija aizdoms par noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu konvencijas 5. panta pirmās daļas C apakšpunkta ietvaros. Taču ar laiku to var nomākt cits mērķis, kurš kļūst par dominējošo mērķi. Cilvēktiesību tiesa uzskatīja par nodibinātu faktu, ka iesniedzējs naktī tika slēpus izvest no brīvības atņemšanas vietas, lai no viņa iegūtu informāciju par abām minētajām personām. Šī fakta pēdas visādā veidā tika slēptas, un Gruzijas valdības pārstāvis Eiropas cilvēktiesību tiesas sēdes laikā apstiprināja, ka iesniedzējiem aizvien vēl ir jāsniedz atbildes uz milzīgi svarīgiem jautājumiem šajā kontekstā. Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka, lai arī sākotnējā apcietināšana nenorāda uz kādu slēptu mērķi, laika gaitā par dominējošo mērķi kļuva vēlme iegūt attiecīgo informāciju. Mērķis, kas nav savienojams ar personas tiesībām uz brīvību drošību un konstatēja tātad 18. un 5. panta pārkāpumu. Otra lieta, kas spriedums Navaļnī lietā pret Krieviju, kas tika pasludināts pagājušajā nedēļā, arī tātad attiecas uz 18. pantu. Un šajā lietā iesniedzējs sūdzējās par 7 gadījumiem, kad tātad pazīstamais Krievijas opozicionārs tika aizturēts, 2 gadījumos arī apcietināts par piedalīšanos neatļautās, bet miermīlīgās sanāksmēs. Un visos gadījumos administratīvi sodīts. Eiropas cilvēktiesību tiesa atsevišķi konstatēja 5. panta pārkāpumu, 11. panta pulcēšanās, biedrošanās, brīvību pārkāpumu visās 7 epizodēs. Tiesa arī konstatēja 18. panta pārkāpumu saistībā ar 11. pantu attiecībā uz 2 epizodēm, ko varas iestādes interpretēja kā neatļautas sanāksmes rīkošana. Proti, viņš tātad tika aizturēts un sodīts tad, kad viņš devās prom no demonstrācijas un viņam vienkārši sekoja žurnālisti un citi dalībnieki. Tas tika interpretēts kā neatļauta sanāksme. Un otra epizode, kad viņš iegāja cilvēku pūlī, kuri stāvēja pie tiesas ēkas, jo viņi netika ielaisti tiesas ēkā. Tas arī tika interpretēts kā neatļauta sanāksme. Eiropas cilvēktiesību tiesa ņēma vērā, ka aizturēšanas iemesli laika gaitā kļuva aizvien mazāk ticami, kamēr iesniedzēja loma notikumos aizvien samazinājās. Ka varas iestādes zināja Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartus, jo pārkāpumi jau bija konstatēti virknē citu lietu, bet iestāžu reakcija kļuva aizvien asāka. Tā skaitā veikts likumdošanas izmaiņas, kas tikai pastiprināja ierobežojumus.
Visbeidzot, cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka divas minētās epizodes liecina par slēptu mērķi, kas ir īpaši smags. Tas ir vēlmi apspiest politisko plurālismu, kas ir efektīvas politiskās demokrātijas iezīme, balstīta tiesiskas valsts principā. Interesanti, ka cilvēktiesību tiesa arī īpaši norādīja uz nepieciešamību dalību valstī veikt likumdošanas un citus vispārējus pasākumus, lai izveidotu mehānismu, kas attiecīgajām iestādēm liktu pienācīgi ņemt vērā miermīlīgas pulcēšanās brīvības fundamentālo raksturu un izrādītu pienācīgu toleranci pret neatļautām, bet miermīlīgām sanāksmēm, kurām ir minimāla ietekme uz apkārtējo dzīvi. Kā arī panākt, lai likumi nerada slēptus šķēršļus pulcēšanās brīvībai. No šīm divām lietām mēs varam secināt, ka pirmām kārtām jau pēdējā laikā krasi pieauga lietu skaits, kuros konstatēts cilvēktiesību konvencijas 18. Panta pārkāpums. Piektajā palātā, kurā es darbojos, tāda valsts ir Azerbaidžāna, pret kuru ir vairāk 18. Panta pārkāpuma konstatēt. 18. Panta pārkāpuma konstatēšana norāda uz valdību vēlmi un rīcību ierobežot cilvēktiesības slēptam mērķim, kas nav savienojams ar konvenciju. Nevainī lietā cilvēktiesību tiesa skaidri saistīja vēlmi apspiest politisko plurālismu ar efektīvas demokrātijas un tiesiskas valsts principiem. Tās ir pamatvērtības, kas ir ietvertas konvencijas preambulā un uz kurām ir balstīta Eiropas cilvēktiesība aizsardzības sistēma. Man liekas, ir būtiski aizdomāties par to, ka papildus Eiropas cilvēktiesību konvencijas pārkāpuma juridiskajai dimensijai 18. Panta pārkāpuma konstatācija ir signāls tam, ka Eiropas padomes dalību valstīs uzplaiksnī nopietnas problēmas pamatvērtību līmenī. Es faktiski esmu pieskāries tiem lielās palātas spriedumiem, ko es gribēju aptvert, un laikam es arī esmu savu laiku iztērējis. Ir vēl viena lieta, ko es varētu pastāstīt, bet iespējams diskusijas ietvaros, ņemot vērā Latvijas likumdošanas aktivitātes, tā saucamo čekas maisu atvēršanas ietvaros. Bet to tad vēlāk. Jā, paldies. Jā, paldies par šo ļoti interesanto ieskatu lielās palātas aktivitātēs gada griezumā. Un tagad mēs pievērsīsimies konkrēti Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem lietās pret Latviju, kā tas arī ir ierasts mūsu konferencē. Un līdz ar to es dodu vārdu Rīgas juridiskās augstskolas lektorei Arinai Melsei. Labdien, cienījamie klātesošie! Es pievienošos kolēģiem, ka ir ļoti patīkami redzēt tik plašu dalībnieku skaitu šajā ikgadējā pasākumā. Un man ir tas gods ieguldīt šajā diskusijā, apspriežot, kādas tad ir bijušas Latvijas un Eiropas cilvēktiesību tiesas attiecības, un kādas spriedumi pieņemt, un kāda tad ir kopējā ietekme uz cilvēktiesību piemērošanu Latvijā. Un apspriežamais periods, man ir neliels vizuālais palīgs, ir mazliet vairāk nekā gads, jo iepriekšējā konferences, kā kolēģi minēja, notika 2017. Gada māja beigās. Kā dzirdējām, Eiropas cilvēktiesību tiesas slīkst darbos, un tāpēc mēs arī sāksim nedaudz ar skaitļiem, kā tad, cik daudz darba tad ir ieguldīts Latvijas sakarā. Šajā konferences periodā, konferences gada periodā, kas ir aptuveni pusotras gads, ir pieņemti 12 spriedumi, 8 atsevišķi publicēti lēmumi, un skumji ir atrasti 16 pārkāpumi, un 7 gadījumos nav atrasti pārkāpumi.
iepriekšējā periodā bija apmēram pusus pusi. Sprieduma vai darba apjoma lielums iepriekšējā periodā mums bija 17 spriedumi, kas bija aptuveni mazliet lielāks periods kā gads, un tad izskatās, ka šobrīd uz pusotru gadu ir mazāks spriedumi, jo tikai 12. Taču tas nav Latvijai neierasts skaits, tāpēc pie tā mums nav īpaši jākavējas. Un turklāt ar vienu spriedumu ir atrisināts sešas lietas, kā jau norādīja tiesnesis, tas ir arī raksturīgi. Tad es vēlos atgādināt, ka spriedumi nav vienīgie tiesas nolēmumi. Tiesa pieņem arī lēmumus un ļoti īsi pieskroties. Tiesa pieņem lēmumus par lietas pieņemamību un arī par lietas izslēgšanu no sāraksta. Un arī šogad Latvijai šajos 8 lēmumos lietas ir nepieņemtas uz populārākajiem pamatiem. Tas, ka nav izsmēlti nacionālajie aizsardzības līdzekļi, kas ir ļoti svarīga daļa no subsidiarietātes principa, ir iesniegta acīmredzama nepamatota prasība. Prasība nav pieņemta, tāpēc, ka iesniegums neatbilst racionam matērija jurisdikcijai. Tas nozīmē, ka tas, kas ir prasīts, neietilpst attiecīgajā konvencijas pantā un nav ievērots 6 mēnešu termiņš pēc pēdējās obligātās instances apmeklēšanas Latvijā. Un izslēgt no saraksta šogad ir tikai izslēgt lieta vienā gadījumā, jo strīdes situācija jau bijusi atrisināta. Taču šis arī ir labs pārskats, kādi konvencijas panti tad šogad ir bijuši iesaistīti. Un tie ir 5. Tiesības uz dzīvību, spīdzināšanas aizliegums, kas, protams, kā zinām, ietver ne tikai spīdzināšanu, bet arī necilvēcīgu, necienīgu izturēšanos, taisnīga tiesa, privātā dzīve un izteiksmes brīvība. Un, kā redzat, pārkāpumi ir atrasti attiecībā, diemžēl, uz necienīgu, necilvēcīgu izturēšanos, taisnīgo tiesu un tiesībām uz privāto dzīvi. Un varbūt pozitīvais, ka pārkāpums nav atrasts lietā uz tiesībām uz dzīvību, bet mēs pie tā pieskarsimies vairāk, vai tas tiešām ir tik pozitīvi uz taisnīgu tiesu un uz vārda brīvību. Neliels komentārs par šiem pantiem. Skaitļu ziņā šis konferences gads iezīmējis 6. panta krāsās, jo iepriekšējā gadā mums attiecībā uz 6. pantu lielākoties nebija atrasti pārkāpumi. Tad šogad ir 5 vai 6 lietas un ir atrasti kopā 12 pārkāpumi, ja skaitam to, ka ar vienu lietu ir atrisināts 6 lietas, kurās visās tika atrasti pārkāpumi. Notikumi nav tik dramatiski. Es centīšos to iezīmēt turpmāk diskusijā. Un arī šī statistika iet roku rokā ar tiesas kopējo statistiku. Ja mēs skatāmies uz tiesas pastāvēšanas vēsturi, tad 40% no visiem atrastajiem pārkāpumiem ir attiecībā uz taisnīgu tiesu. Un 2017. Gadā tie bija 28%. Ar nožēlu jāsaka, ka mums ir 2 trešā panta lietas, un abās lietās ir atrasti pārkāpumi. Un pārkāpums atrasts arī 8. pantā, kur attiecībā uz Latviju arī bieži konstatē pārkāpumu. Mūsu Latvijas un tiesas vēsturē mums ir atrasti 29 pārkāpumi attiecībā uz 8. pantu. Interesanti, ka šogad nav 5. panta lietu – brīvība un drošība. Tas ir Latvijai ļoti ražens pārkāpumu avots un ļoti patīkam, ka tas šobrīd nav. Un, protams, mērķis būtu šādas lietas vairs neredzēt. To, protams, nevar apsolīt, noteikti tādu lietu būs. Bet, kā iepriekšējās konferencēs apskatījām, galvenokārt 5. panta pārkāpumi ir radušies
tādās situācijās, kur tie arī varētu nebūt. Tās nav smagas tā kā sistēmiskas problēmas, bet vairāk tā kā neizpratne piemērošanā un neizpratne par to, ka pat kaut kāda šķietam nenozīmīga darbība var rezultēties cilvēktiesību pārkāpumā. Un tad mums arī ir retumi, otrā panta tiesības uz dzīvību lieta, kur Latvijai visā Latvijas un tiesas vēsturē ir bijuši tikai četras lietas, četras spriedumi un ir atrasts trīs pārkāpumi. Šajā lietā pārkāpums nav atrasts. Un arī desmitais pants izteiksmes brīvība nav tik liels retums kā tiesības uz dzīvību, bet arī nav sastopams bieži, ir bijušas astoņas lietas un konstatēti četri pārkāpumi. Tātad pārejot uz lietām, sekojot skaitļiem, sākšu ar sesto pantu, nevis chronoloģiski, un mēģināšu, jo ir bijuši 5 spriedumi, bet principā 11 lietas, tā kā diezgan daudz, un arī mēģināšu būt selektīvi un dot kopskatu. Svarīgi ir pieminēt, ka sestais pants ir ļoti sarežģīts pants. Tajā ir daudz dažādu apakštiesību, kas saistās ar pamatgarantijām saistībā ar tiesībām uz taisnīgu tiesu, kā piemēram nevainīguma prezumpciju, dažādas procesuālās garantijas, aizstāvība un tā tālāk, kā dzirdējām. Un tādēļ ir ļoti daudz iespēju viņu pārkāpt, un tas nemaz nav tik sarežģīti. Tas ir arī tas, kas principā varbūt veido visu to lielo statistiku arī pašā tiesā. Taču interesanti, ka Latvijai nemaz nav tik plašs spektrs šo pārkāpumu. Galvenokārt lielākā daļa pārkāpumu ir konstatēta šajā laika periodā attiecībā uz vienu lietu, un tas ir uz pārmērīgi ilgiem lietas izskatīšanas procesiem. Un šis pārkāpums ir konstatēts attiecībā uz visiem procesiem – kriminālo, administratīvo un visvairāk civilo. Tā, piemēram, lietā Silkāne un citi pret Latviju tiesā apvienoja 6 lietas vienā spriedumā, un, jo visās bija fundamentāli tā pati problēma – pārmērīgi ilgs civilu process. Un šajās lietās civilu process stiepās no 5 līdz 13 gadiem. Es gribēju pajokot, ka šādi termiņi ir atļauti tikai Eiropas cilvēktiesību tiesā. Nē, satversmes tiesā nav. Tiesa lemjot 3 tiesnešu komitejā, kas nozīmē, ka principā lieta saistās jau ar iepriekš diezgan labi iedibinātiem principiem. Pat neizskatīja katras lietas faktus atsevišķi, bet atsaucās uz vadošo lietu veisu pret Latviju, kas pieņēma 2014. Gadā. Un konstatēja, ka jau tajā lietā atrasts pārkāpums uz līdzīgiem pamatiem, kā šajās 6 lietās, un tad analizējot vēstures, varētu saprast, ka jā, lietas varbūt bijušas sarežģītas, taču ir bijušas fundamentālas intereses, kādēļ pieteicējām bija svarīgi, lai tās tiktu izskatītas laicīgi, un arī pats pieteicējs nav kavējis šo novilcinājumu. Un arī var saprast, ka ir norādes uz to, ka ir bijuši ilgāki bezdarbības periodi tiesās. Lietā Ļutava pret Latviju, kur civilu process ir gājis 6,4 gadus, tiesa ir skaidri norādījusi uz ļoti gariem bezdarbības posmiem tieši apelācijas un kasācijas instancēs. Piemēram, lieta nostāvēja ilgākā gada augstākajā tiesā, tik vien, lai pēc tam tiktu nosūtīt atpakaļ uz apelācijas instances tiesu, saistībā ar to, ka iesniedzēji nebija izpildījis procesuālās prasības kasācijas iesniegšanai. Tiesu procesu pārmērīgs ilgums ir viena no biežākajām problēmām saistībā ar 6. pantu. Ja, kā es teicu, 40% visu pārkāpumu tiesas vēsturē saistās ar 6. pantu, tad 20% no tiem ir par pārmērīgi ilgiem procesiem. Un šī ir problēma visās Eiropas vai lielāko tiesu, Eiropas cilvēktiesību tiesas dalību valstīs. Un piemēram, arī pat tādai valstī kā Vācija un arī daudzām citām ir pilotu spriedumi šajās lietās, kur ir tik daudz to lietu, ka tiesa izvēlas vienu, aptur pārējās un tad saka atrisiniet attiecībā uz šo lielo skaitu pieteicēju šo problēmu. Taču tas, ka neesam vienīgie sliktie, mums nevajadzētu likt priecāties.
jo būtu svarīgi īstenībā ieskatīties šajos spriedumos, kas tad ir bijuši šie kavēšanās iemesli. Tiesa mums to norāda, kā jau redzējāt lielāko tiesu, tie ir ļoti ilgi bezdarbības periodi, bet piemēram arī lietā kalēja pret Latviju tiesa ir norādījusi trūkumus tieši pirmstiesas izmeklēšanā, kur arī neizprotamu iemeslu dēļ prokuroram bija jāsūt lieta trīs reizes atpakaļ, tālākai izmeklēšanai, un tas un šie trūkumi netika novērsti laikā, protams, garie bezdarbības posmi, un arī atceltas sēdes nevisai nopietnu iemeslu dēļ tiesas acīs. Ņemot vērā to, ka tiesības uz taisnīgu tiesu ietver tik daudz dažādu apakštiesību, mācīties var principā gandrīz vai no visiem spriedumiem, pat arī tādiem, kur nav atrasts pārkāpums. Dažādībai pieminēšu lietu Ozols pret Latviju, kur tiesa nekonstatēja pārkāpumu attiecībā uz to, ka šis pieteicējs nevarēja pratināt vienu liecinieku savā tiesā. Un tiesa neatrada pārkāpumu, jo kopējais procesa taisnīgums tika nodrošināts. Bet pieteicējs sūdzējās, ka tiesa nav pielikusi pietiekamas pūles, lai šo liecinieku uzaicinātu, un ka viņš ir atcēlis neattaisnot iemeslu dēļ. Un tad tiesa, lai gan neatrada pārkāpumu, Eiropas cilvēktiesība tiesa norādīja, ka nacionāla tiesa būtu varējusi pielikt lielākas pūles, lai tomēr nodrošinātu šī liecinieka ierašanos. Un tāpēc varam redzēt, ka ja atnāk spriedums, kurā nav valsts pārkāpums, mēs viņu nevaram vienkārši nolikt malā, bet ir vērts ieskatīties, lai redzētu, kā labāk vērtēt sestā panta piemērošanu un kuras ir tās detaļas, kurās varbūt nākamajā reizē, tomēr mēs varam noslēgties uz to, ka ir pārkāpums. Ļoti negribētais trešais pants, spīdzināšanas aizliegums, kā minēja Latvijā ir divas lietas. Ko tur komentēt? Viena lieta Ābele pret Latviju ir par apstākļiem ieslodzījuma vietā, kur kurlmēma persona ir dzīvojusi ļoti lielā šaurībā, zem trīs noteiktajiem kvadrātmetriem, ko tiesa tā kā uzskata par to robežu, zem kuras nevar krist. Un kaut kādu laiku periodu arī mazliet virs tiem trīs kvadrātmetriem, bet ņemot vērā šīs personas invaliditāti, un to, ka viņai nebija pietiekamu aktivitāšu, kur tā varētu socializēties, tomēr tiek uzskatīts, ka tas ir trešā panta pārkāpums, jo vieta, kurā cilvēks dzīvojas, nav bijis pietiekami labs. Labi. Atkal nedaudz par statistiku. Attiecībā uz trešo pantu Latvijā ir atrasta 19 pārkāpumi. Visā vēsturē tad pusi no tām ir pie ieslodzījuma vietām. Un tur nav varbūt tik daudz pat ko komentēt, jo mums tā ir zināma problēma. Un vienīgais, ko šajā sakarā var komentēt, ir tas, ka, protams, mums ir jātiec uz to, lai šādu lietu vairs nebūtu, lai ieslodzījuma vietu lietu vairs nebūtu, un jāceļ uzlabot apstākļi, arī jāstrādā ir ar personālu, jāceļ tā izpratni par to, ka reizēm šķietam nenozīmīgas lietas, kaut kāda ikdienas darbošanās var negatīvi ietekmēt cilvēktiesību rādītājus valstī kopumā. Satraucošāka lieta trešā panta ietvaros ir Ostroveņets pret Latviju. Šajā lietā pieteicējs sūdzējās par konvoju darbinieku spēku lietošanu pret viņu 2010. Gadā vairākos datumos Rīgas apgabala tiesas aizturēto personu telpā. Nodrot miesas bojājumus un arī šajā sakarā nav notikusi efektīva izmeklēšana. Lasot šo lietu, piedzīvoju deja vu efektu, jo, un tad domāju, ka pēc, un tad atcerējos, ka iepriekšējā gada konferencē mums principā bija tāda pati lieta, Balājevs pret Latviju, kur šādi notikumi bija notikuši pret pieteicēju 2006. Gadā. Un arī atkal nebija efektīva izmeklēšana, piemēram, Balājeva lietā dažādi loģiski pierādījumi netika pieprasīti un analizēti, un tas absolūti nebija izprotams, kāpēc. Un šajā lietā, Ostroveņets lietā ļoti līdzīgi, prokurors par šo spēku lietošanu uzzināja jau kāds pāris dienas pēc notikumiem bija arī pieaicināti tiesības sargu biroja darbinieki, kas novērtēja un atzina, ka ir noteikti miesas bojājumi pieteicējami. Bet tad izmeklēšanas procesā, piemēram, netika pieprasīts video no telpām,
kamēr tie bija pieejami, un tad tie bija veseli 2 mēneši, kur laikā tie bija pieejami, laicīgi netika nozīmēta medicīniskā ekspertīze, un tā notika pēc gada, kad, protams, šāda veida ievainojums vairs nevar redzēt, un, piemēram, netika nointervēts ārsts, kurš bija pieteicēja redzējis tajā pašā vai nākamajā dienā, un varēja apgalvot, ka ir noteikti sasitumi cilvēkam. Šādi divi spriedumi pēc kārtas ir satraucoši. Ja pagājušajā gadā mēs varētu teikt, nu jā, tas bija sen, 2006. Gads, daži cilvēki nemāk uzvesties, ok, nav izmeklēšana, tad šeit mēs redzam, ka mēs vairs nevaram tikai novelt šo vainu uz dažiem konvoja darbiniekiem, bet jau tieši interesantākais ir šis izmeklēšanas aspekts, izmeklēšanas trūkums. Un tur mēs redzam, ka tā ir, diemžēl, sistēmas problēma, un tas būtu tas, uz ko būtu jāstrādā struktūrāli. Turpinot par lietām, kas jau redzētas iepriekš, pārslēgsimies uz 8. Pantu, tiesības uz privāto dzīvi, kur tika konstatēts pārkāpums lietā Odaros pret Latviju. Šī lieta saistīta ar operatīvām darbībām un operatīvās darbības likuma piemērošanu. 2016. Gada konferencē mums bija 28. Panta lietas saistībā ar šo likumu, un tajā laikā bija izstrādāta šī likuma grozījumi, kas gaidīja spēkā stāšanos, un tika, uz viņiem tika liktas lielas cerības, ka šie grozījumi paredz detalizētāku tiesas pāraudzību un prokuroru pāraudzību operatīvajām darbībām, kā arī personas informēšanu par to, ka šādas operatīvās darbības ir notikušas, ņemot, protams, vērā tā kā to noslēpumu daļu, ko nevarētu izpaust. Un tajā brīdī es teicu, ka tomēr, neskatoties uz to, ka mēs ļoti gaidām šos grozījumus, nav izslēgts, ka būs tomēr vēl lietas par veco operatīvo likumu tā piemērošanu. Un tad pagājušajā gadā viņas nebija, lai gan mēs viņas ļoti gaidījām, un šogad viena ir. Un šīs operatīvās darbības šajā lietā saistās ar notikumiem 2005. Gadā, un tās tika veiktas, lai atklātu degvielas kontrabandu lielos apmēros. Un šo operatīvo darbību ietvaros tika noklausītas pieteicēja telefona sarunas, tai skaitā ar advokātu, kas vēlāk kļūtā aizstāvis. Bet pieteicējs sūdzējās par to, ka viņam nebija iespēja pārliecināties, ka šīs darbības nav veiktas patvaļīgi. Un šeit komentējot, ko tiesa sacīja, jāatsauc atmiņā jau Latvijas lieta Šantara un Labazņikovs pret Latviju 2016. Gadā, kurā tiesa norādīja, ka, protams, lai operatīvā darbība būtu tiesiska, ir jāiegūst tiesas akcepts, un tiesai ir jābūt iespējai, nacionālajai tiesai, tiesnesībai ir jābūt iespējai tiešām izvērtēt nepieciešamību, jābūt pieeja informācijai. Bet vēl viens ļoti svarīgs elements šajā sakarā ir tas, ka pieteicējam, ka cilvēkam tiek nodrošināta informācija, kas ļaut pārliecināties par šo tiesiskumu un ka šīs darbības netiek veiktas patvaļīgi. Un Šantaras lietā arī atrada pārkāpumu tieši attiecībā uz šo aspektu, un tāpat arī Odarova lietā cilvēkam prokurors bija teicis, ir tiesas akcepts, bet nekad netika pierādīts vai vismaz ar kādu lēmuma numuru vai tiesneša vārdu minēšanu, ka ir pieņemts šāds lēmums, un arī valdība neiesniedza tiesai informāciju, kas ļaut tiesai par to pārliecināties. Līdz ar to attiecībā uz šo veco operatīvo likumu ir atrasts vēl viens pārkāpums. Kā jau minēju, ir cerība uz jaunajiem grozījumiem šajā likumā, bet, protams, lietas par... Un mēs, protams, ļoti ceram, ka šī likuma piemērošana veiksies labi un ka mēs lietas neredzēsim, bet, ja tādas būtu, tad, varbūt, tad tās mēs, protams, redzētu tikai pēc daudziem gadiem un nevarēsim šobrīd komentēt. Dodoties tālāk, esam nonākuši pie vairāk tādu kā saldā ēdienu, pie retumiem, un pirmo es gribētu runāt par lietu saistībā ar tiesību uz dzīvību, RŠ pret Latviju, kurā tiesa pārkāpumu neatrada. Lieta saistījās ar nelielas lidmašīnas avāriju, ko vadīja nepietiekami kvalificēts pilots, un tā rezultātā pieteicējām radās smagi miesas bojājumi,
Bet tā kā pilots gāja bojā šajā avārijā, tad pieteicējam nebija, kur vērsties pēc kompensācijas. Jo tajā laikā Latvijas likums paredzēja tikai pilota atbildību par šādu rīcību un ne lidmašīnas īpašnieku. Neskatoties uz to, pieteicējs vērsās civiltiesā un centās panākt sev labvēlīgu rezultātu pret īpašniekiem, bet lietas tika izbeigtas, jo šī sabiedrība pārstāja savu darbību, tā nebija tiesība pārņēmēja, valdes loceklī pēc komerc likuma nebija iespējams saukt pie atbildības un tā tālāk. Un tāpēc pieteicējs vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā pret valsti, ka tā nav nodrošinājusi nepieciešamo tiesisko regulējumu privāto lidojumu drošībai. Tiesa pati kvalificēja šo lietu kā tiesības uz dzīvību lietu, sakot, ka tiesības uz dzīvi nav tikai valsts aģentu spēku lietošana, bet arī valsts pozitīvais pienākums nodrošināt kā publiskajā tā privātajā sfērā regulējumu šādās jomās, kā aviācija, tehniski sarežģītās jomās, kur ir iespējams tiesības uz dzīvību pārkāpums. Un arī ļoti svarīgs aspekts, ja šāds apdraudējums dzīve vai noticis, ir jābūt pieeja neatkarīgai tiesai, kas tad var to izvērtēt. Taču vienlaikus šim pienākumam, valsts pienākumam ir jābūt uzliktam samērīgi, jo mēs nevaram uzlikt valstī pārāk lielu atbildību lietās, ko tā nevar kontrolēt, īpaši minot cilvēku neparedzamo dabu. Un šādas tehniski sarežģītas jomas kā aviācija, tur arī pret valsti ir jābūt visnotaļ pielaidīgam. Šīs pēdējās piebildes ļoti svarīgas, jo tas lielā mērā iekrāso šīs lietas iznākumu. Centīšos īsi paskaidrot, ko tad tiesa teica. Tiesa konstatēja, ka Latvijas likums tiešām neparedz lidmašīnas īpašnieku atbildību, bet tikai pilota atbildību. Bet ka šis nacionālais regulējums saskan ar visiem valstīs aizstošajiem starptautiskajiem un Eiropas standartiem šajā jomā, piemēram, Čikāgas konvencija. Un tā rezultātā Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka Eiropas cilvēktiesību konvencija neprasa valstīm piemērot augstākus standartus kā tos, kas starptautiski noteikti attiecīgajā jomā, jo joms sarežģīta. Skatoties uz šo iznākumu, rodas pārdomas, ka tiesa ir vairāk rīkojusies kā aviācijas tribunāls, kas ir izvērtējusi valsts aviācijas standartu atbilstību starptautiskiem aviācijas standartiem, nevis kā cilvēktiesību tiesa, kur ir izvērtējusi šo standartu atbilstību Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Jau arī paskatoties uz iznākumu, saprotam, cik situācija ir absurda, jo kāda būtu šajā gadījumā ir cietus persona, kas ir bijusi lidmašīnā un varētu teikt, nu, ko tu pats kāpi. Bet, ja nu būtu cietuši cilvēki uz zemes, kā var vērsties, pat arī, ja pilots ir dzīvs pret vienu pilotu, par šādiem zaudējumiem. Un šo problēmu ir arī izgaismojis mūsu nacionālais tiesnesis Mārtiņš Mits, kurš vienīgais ir balsojis šajā spriedumā pret. Vispārējie bija 7 tiesnešu kolēģija, 6 tiesneši balsoja, ka nav pārkāpums, un Mārtiņš Mits ir balsojis pret. Un esens šajās atsevišķajās domās, ko Mārtiņš Mits ir paudis, kurām es pilnīgi piekrītu, ka valstīs aizstoši nav tikai aviācijas standarti, bet, jo tie nosaka tikai minimumu, bet tā ir saistoši arī cilvēktiesību standarti. Un valsts ir arī uzņēmusies saistības saskaņā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Tātad šie aviācijas standarti būtu, protams, arī jāsaskaņo ar cilvēktiesību standartiem. Es saprotu, arī ņemot vērā subsidiaritātes principu un valstī šajā pozitīvo pienākumu īstenošanas procesā doto kaut kādu izvēles brīvību, ka, protams, tiesa neteiktu, un to es arī pat esmu novērojis citās jomās, tiesa neteiktu visiem starptautiskiem aviācijas standartiem būtu jāsaskan ar cilvēktiesību standartiem. Tā nebūtu varbūt īsti tiesas loma, taču
tiesa varētu teikt mūsu dalību valstīm, visiem standartiem, tīpaši šādās jomās, kas var apdraudēt dzīvību, ir jāsaskana cilvēktiesību standartiem. Un tādā veidā, neizejot ārpus savas tiesas funkcijas, bet paliekot lietas robežās, piemērošanas līmenī, tiesa varētu panākt šādu standartu uzlabojumu. Ko tā neizmantoja? Taču valsts bija gudrāka, un valsts saprata pēc šī nelaimes gadījuma, ka ir jāgroz likums, un šādā veidā, un paredzot lidmašīnas īpašnieku atbildību, nodot lidaparātu nekvalificētam pilotam, un tādā veidā valsts pat ir parādījusi, ka tā piekrīt šo standartu celšanai. Taču šī lieta šajā ziņā nav interesanta tikai Latvijai vien, bet teiksim, no tiesas pieejas viedokļa, tā ir tiesas metodoloģijas viedokļa, tā ir ļoti interesanta arī tiesību zinātniekiem, cik lielā mērā tiesa ir īstenojusi šo atkāpšanos un valsts robežu paplašināšanu brīvi lemt šādos jautājumos. Un visbeidzot, pieskarsimies lietai par izteiksmes brīvību, kas arī ir viena. Arī attiecībā uz šo lietu tiesa nav konstatējusi pārkāpumu, un šajā gadījumā tiesnešu starpā valdīja vienprātība. Pieteicies lietā bija kādreizējās Kraibankas padomas loceklis, kurš bija izplatījis ziņas presē, ka šīs bankas prezidents, kas tajā brīdī kandidēja Saeimas vēlēšanās, izmantojas bankas līdzekļus, lai sponsorētu, atbalstītu savu kampaņu. Šīs ziņas vēlāk izrādījās nepatiesas, to atzina arī pats pieteicējs, taču Eiropas cilvēktiesību tiesā viņš sūdzējās, ka pienākums atsaukt šīs godu un cieņa aizskrošās ziņas, kā arī 10 000 latu naudas sots ir pārāk smags, nesamērīgs sots šajā gadījumā. Tā kā visas puses atzina, ka iejaukšanās ir notikusi, tā notikusi saskaņā ar likumu, un tā ir aizsargājusi leģitīmas intereses otras personas reputāciju, tad tiesa vērtēja tikai to, vai šāda iejaukšanās bijusi nepieciešama demokrātiskā sabiedrībā. Un šādās vārda brīvības, izteiksmes brīvības lietās tiesa, piemēram, ņem vērā kritērijus, kā cik lielu ieguldījumu šāda informācija dod publiskajā debatē, vai cik atpazīstam ir persona, kas minēta šajā informācijā. Kādas ir sekas šīs personas reputācijai un arī, piemēram, informācijas iegūšanas veidu un tā ticamību. Un papildus tiesa uzsvēra, ka ir arī svarīgi nošķirt viedokļus no faktiem, bet arī tad, ja tiek pausts viedoklis, tad tam, protams, ir jābūt pietiekami balstītam uz faktiem. Ja ne, to var uzskatīt par pārspīlētu. Tā kā konkrētās lietas fakti bija saistīti arī ar priekšvēlēšanu periodu, tad tiesa īpaši norādīja, ka šādā periodā vārda brīvība ir ļoti svarīga, jo tā attīsta iegulda politiskajā debatē. Taču vienlaicīgi informācijai šādā brīdī, šādā kritiskā brīdī ir jābūt tāpēc patiesai un precīzai, it īpaši, ja tiek celtas nopietnas apsūdzības. Šajā lietā tiesa atzina, ka priekšvēlēšana periodā šī debata, šīs presē izplatītās ziņas par kandidātu Saeimas vēlēšanās ir bijušas ļoti svarīgas un tiešām var ieguldīt debatas veicināšanai. Taču tā kā informācija izrādījās nepatiesa, tad tiesa nevarēja saprast, kādēļ pieteicējs nav pārliecinājies par šīs informācijas patiesumu pirms paust šādas ziņas presē, jo pieteicējs to varēja izdarīt. Tajā brīdī gāja iekšējais audits, tika gatavots iekšējais audits ziņojums, un to varēja saņemt, un tas, protams, teica, ka šīs ziņas nav patiesas, bet viņš pasteidzās. Un turklāt šai informācijai bija liels spēks, jo pieteicējs bija bankas padomas loceklis, un tādēļ presēji un arī sabiedrībai bija pamatots iemesls domāt, ka šāds cilvēks zina šo informāciju, ir saņēmis jau iespējams audita informāciju, un tāpēc, protams, ietekme uz kandidāta reputācija var būt liela.
Tiesa arī neizprata, kādēļ pieteicējs, uzzinot jau, ka šī informācija ir nepatiesa, nereaģēja un necentās atsaukt šo informāciju pirms tālākas preses relīzes un ziņu raksti tika izplatīti. Tāpēc šo apsvērumu gaismā tiesa uzskatīja, ka pieteicējs ir pārkāpis pieļaujamās kritikas robežas, tātad pārspīlēta kritika, kas nav pietiekami balstīta faktos, un ka nacionālās tiesas ir veiksmīgi svērušas šīs intereses. Konvencijas mērogā šī lieta varbūt nav ekstraordināra, ņemot vērā visu, kas ir lemts 10. Panta ietvaros, taču Latvijai tā ir interesanta, jo mums nav bijuši daudz vārda brīvības lietu. Turklāt ir patīkami redzēt, ka mūsu tiesas ir spējušas orientēties šajos svēršanas kritērijos un ir līdzsvarojušas intereses tā, lai būtu saskaņā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Uz šīs pozitīvās notes, pēc visas iepriekšējās kritikas, es arī gribētu savu pienesumu beigt un sekos diskusiju. Liels paldies Arinai par šo ļoti informatīvo stāstījumu tātad gada griezumā. Un kā var redzēt, arī jautājumā saistībā ar Latvijas lietām Eiropas cilvēku tiesību tiesā darbs tik tiešām pūsāt pūsā, ne tikai mūsu gan satversmes tiesā, gan augstākajā tiesā. Tā, tātad cīnījumie dalībnieki, tagad ir šī iespēja gan uzdot jautājumus, gan komentēt, un es aicinātu tiešām jūs izmantot iespēju, ka Mārtiņš ir kopā ar mums, un es pieņemu, ka var arī uzdot jautājumus par citām lietām, kuras ir skārušas jūsu uzmanību, bet kuras, piemēram, šobrīd varbūt neizskanēja priekšlasējumos. Tātad lūdzu. Šoreiz bumba tagad ir jūsu pusē. Labdien, Kristaps Tamošanas satversmes tiesas. Jautājums Mārtiņam Mitam par lietu Correia de Matos un it īpaši par to ANO un ECT miedarbību. Jūs rakstat savās atsevišķajās domās, ka ECT bija jāsašaurina Portugāles rīcības brīvību, tāpēc, ka ANO bija nolēmusi konkrētā veidā. Vai tas pats attiektos arī uz citām lietām, piemēram, SAS par sejas aizsargu aizliegumu, un tagad, kad ANO ir mainījusi pozīciju, vai tas arī sašaurina Francijas rīcības brīvību, un svarīgāk priekš Latvijas par lietu Reichmann un Mensen. Vai tāpēc, ka Reichmann ir ANO cilvēktiesību komiteja ir izlēmusi pretēji cilvēktiesību tiesai, vai Latvijas rīcības brīvība, regulējot citu valstu personu vārdu atveidi, tagad ir sašaurināta. Tā kā tas tāds īss un konkrēts jautājums. Paldies. Būs iespēja vairākiem, tad uzdot jautājumu vai pakomentēt, un tad tik tiešām abi runātāji. Jā, šeit mikrofonu. Labdien, Kristīne Līce, Latvijas pārstāve Eiropas cilvēktiesību tiesā. Paturpinot to jautājumu un pieskaroties arī tēmai, kas tika minēta priekšlasījumos par cilvēktiesību standartu sadrumstalotību. Šogad Latvija piedzīvoja to apskaužamo godu saņemt no ANO cilvēktiesību komitejas vairāk jaunu lietu nekā no Eiropas cilvēktiesību tiesas. Absolūti visas lietas, kas mums atnāca no ANO, pirms tam ir bijušas Eiropas cilvēktiesību tiesā. Un cilvēktiesību tiesa jau ir ieguldījis resursus, izvērtējot un šīs sūdzības noraidot. Piekrītu, ka viena vai divas lietas varētu būt par tēmām, kas acīm redzami neietilpst Eiropas cilvēktiesību konvencijā. Bet pārējās lietās mēs varētu teikt, ka ANO pārskatīs to, ko vienreiz ir skatījis Eiropas cilvēktiesību tiesa. Man kā valdības pārstāvei, protams,
gribētos teikt, ka mēs sekosim juridiski saistošiem Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem. Jo, kā jau arī tika pieminēts, ANO komitejas viedokļi, tādēļ arī saucās viedokļi, tie nav juridiski saistoši. Tāpat laikā es nekādā veidā negribētu radīt iespaidu, ka ANO komitejas viedokļi būtu mazāk nozīmīgi vai nesvarīgāki globāli cilvēktiesību standarta attīstībā. Tādēļ tā tēma par valsts rīcības brīvību, brīvības robežām, ņemot vērā dažādus standartus, dažādās starptautiskās institūcijās un Latvijai, tas ir gana specifiski, jo mēs esam tik ļoti sevi iesaistījuši tik dažādās starptautiskajās institūcijās, reti, kurai valstī ir tik plašs šis tīkls. Mums tas ir īpaši svarīgi. Un labi, ka šī konferences ir viens no tiem formātiem, kur mēs varam padiskutēt, kas ir, kas mums būtu svarīgi no viens vai no otras organizācijas, no cilvēktiesību tiesas vai no ANO. Bet tad atgriežoties pie jautājuma un komentāra, paturēsim prātā, ka šiem rīcības brīvības robežas, kā to saskata cilvēktiesību tiesa un ANO, ir visam praktiska ietekme uz to, ko valsts var darīt un kas valsts institūcijām tad ir jāmēģina salāgot šīs divas pirmšķietami pretrunīgas pozīcijas. Latvijas universitātes profesors Balots Ringalds Mārtiņš solīja pastāstīt vairāk par čeks smaisu atvēršanas likumu un tiem apstākļiem. Tas būtu tiešām interesanti, jo likums ir pieņemts. Prezidenti viņus par brīnumu izsludināja. Jā, paldies. Varbūt par šo te sadrumstalotības, cilvēktiesības standarta sadrumstalotības tēmu. Es domāju, Mārtiņš tad tagad mēģinās atbildēt un komentēt, un tad mēs varam plūstoši pāriet uz mūsu specifiku VDK arhīvs un ar to saistītie jautājumi. Mārtiņš. Es nemēģināšu atbildēt, es atbildēšu uz jautājumu. Tas ir, protams, ārkārtīgi fundamentāls jautājums, ko abi runātāji pacēla, un tam ir ļoti svarīgas šķautnes, ko var gan akadēmiski, gan juridiski risināt ļoti ilgās diskusijās, bet tā tad īsi, mēģinot to būtību pateikt, vispirms ir bīstami vispārināt. Mēs runājam par rīcības brīvības ietvariem. Rīcības brīvības ietvari ir metode, ja, metodoloģiskā pieeja, kā mēs vērtējam, vai ir noticis, respektīvi, tad, kad ir noticis pārkāpums, vai tas ir, vai ierobežojums ir uzskatāms par pārkāpumu juridiskā izpratnē vai nē. Tā ir juridiskā metode. Attiecībā uz pašu principa kodolu Eiropas cilvēktiesību tiesa savā praksē skaidri ir pateikusi un arī šajā lietā pateica, un tā tam arī ir jābūt, ka Eiropas cilvēktiesību konvencija ir jāinterpretē saskaņā ar starptautiskajām tiesībām un arī starptautiskajām cilvēktiesībām tik tālu, cik tas ir iespējams. Un arī tiesa, kas tā tad ir izveidota, lai īstenotu šī konkrētā starptautiskā līguma Eiropas cilvēktiesību konvencijas īstenošanu, viņas primārais uzdevums ir piemērot konvenciju, nevis starptautisko paktu vai kādu citu starptautiskos līgumus. Un šajā lietā, teiksim, tas mans uzskats ir, ka vai jautājums ir principā, vai Eiropas cilvēktiesību tiesai ir jāņem vērā attīstība citās institūcijās un starptautisko cilvēktiesību standartu interpretācija, vai nav jāņem vērā. Bet tas ir tikai viens aspekts. Ir jau arī citi aspekti. Tā skaitā Strasbūras tiesai vienmēr ir svarīgs Eiropas dalību valstu prakse attiecīgajā jautājumā. Vai arī tā ir jāņem vērā, interpretējot konvenciju. Protams, skatoties uz tiesas praksi kopumā, ir redzams, ka tiesa ņem to vērā. Un pat, ja mēs
piekrītam un sakam, ka Lielai palātai, kurajā dematos lietā bija jāņem vērā šī te attīstība ANO cilvēktiesību komitejā un tā prakse Eiropas padomas dalību valstīs, kas kopumā runā par labu tam, ka cilvēkam būtu jābūt iespējai principā izvēlēties, ja viņš pats grib sevi aizstāvēt. Kaut gan, protams, dalību valsts praksē pastāv ļoti daudz ierobežojumu. Bet pat, ja mēs to atzīstam, tas jau vēl nenozīmē, ka ir noticis pārkāpums. Tas nozīmē tikai to, ka mēs šos faktorus ietveram savā analīzē iekšā. Un tas mans pārmetums, ko var arī redzēt kopējās atsevišķajās domās, ir tas, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa lielā palāta šajā lietā faktiski nemaz neņēma šos divus elementus vērā savā analīzē. Tas ir tas secinājums. Un otrkārt, protams, arī, jā, kādas ir sekas. Un es piekrītu, ka mēs varam lasīt akadēmiskos rakstos, īpaši, starp citu, tieši Korēja de Matoš lietā jau bija diskusijas pēc pirmā pieņemamības lēmuma, un es pilnīgi piekrītu. Es domāju, ka arī citām starptautiskām institūcijām, tai skaitā ANO cilvēktiesību komitejai, arī ir jādomā par sadrumstelotības problēmu un to, kādas sekas var būt no viņu rekomendācijām. Jo nereti ir tā, ka Eiropas cilvēktiesību komitejas prakse nepalīdz novērst sadrumstelotību, pat ja Eiropas cilvēktiesību tiesai būtu vislabākie nodomi. Varbūt nedaudz papildinot Mārtiņa domu, es gribētu pasvītrot to, ko tu tikko teici, un visiem klātesošajiem. Tas ir imperatīvi svarīgi, un tas izriet no interpretācijas metodes, starptautiskā līguma interpretācijas metodes, ka ikvienam savas konvencijas piemērotājam ir jābūt dialogā ar pārējiem uz attiecināmiem starptautiskajiem līgumiem. Vienkārši tas ir, tu teici, juridiskā metoda par rīcības brīvību. Es to ielikšu Vīnes konvencijas 31. Panta kontekstā. Jā. Proti, pareiza konvencijas interpretācija ir iet soli pa solim un nonākt līdz 31. Tātad trešās daļas C punktam. Proti, kur interpretējot konvenciju ir jāņem vērā arī citi attiecināmie starptautiskās normas. Līdz ar to, tas, ko tu teici, ka jābūt pastāvīgā dialogā ar pārējiem attiecināmiem standartiem, ir fundamentāli. Es to gribu noteikti pasvītrot. Cita lieta ir, vai tā dialoga ietveros, kas ir obligāts, jā, vai, nu, tiesa piekrīt vai nepiekrīt konkrēti ANO cilvēktiesību komitejas skatījumam. Bet tam ir jāparādās spriedumā. Bet kāpēc tas, nu, nav pieņemams šāds pagrieziens vienā citā monitoringa institūcijā? No otras puses, kolēģi, es šeit saskatu diezgan tādu konsekvenci Eiropas cilvēktiesību tiesā, jo arī citās lietās, tas rezultāts ir katrā lietā nedaudz atšķirīgi, bet arī citās lietās, aiziesim atpakaļ līdz Andrejevas spriedumam. Nu, arī tur, diemžēl, ECT neņēma vērā visas attiecināmās starptautisko tiesību normas. No šāda viedokļa šī konsekvence ir, rezultāti ir atšķirīgi, ja? Bet konsekvence ir, un tāpēc par to jāsaka pateicību tiem tiesnešiem, kas savās atsevišķajās domās norāda uz to, ka konvencija jāinterpretē sistēmiski starptautisko tiesību, kā sistēmas ietvaros, un arī mums nacionālajā līmenī, gan attiecīgi tiesu dialogā, tas ir jāņem vērā un tā arī ir jāreaģē augstākajai tiesai un satversmes tiesai, uz ECT vai citiem tātad viedokļiem ANO cilvēktiesību komitejas, jo mēs esam visi tajā sistēmā iekšā. Jā. Nu, diemžēl, tā konsekvence, par kuru es runāju, viņa nav no tām patīkamākajām, un mums pie tām visiem kopīgiem spēkiem savās kapacitātēs ir jāstrādā, parādot, kur tā sistēmiskā interpretācija parādās.
Mārtiņ, vai tu gribētu tagad VDK jautājumu paņemt? Lūdzu. Jā, kādēļ es nerunāju no tribīnas par šo jautājumu, tādēļ, ka Lielā palāta nav nodarbojusies ar lustrācijas jautājumiem, bet mūsu sekcijā ir taisīts lēmums, kurš ir tikai pieņemamības lēmums lietā Ančevs pret Bulgāriju, kas, man liekas, mums dod diezgan daudz interesantas vielas pārdomām. Tātad 2006. Gadā Bulgārijā likumdevējs nolēma padarīt publiski zināmus tos cilvēku vārdus, kuri bija atrodami bijušās drošības iestādes kartotēkā. Un saglabājusies līdzīgi kā Latvijā ir tikai daļa no kartotēkas. Vārdi netiek automātiski publicēti, Un tas neskar visas personas, kas ir kartotēkā. Proti, Bulgārijā ir 2006. Gadā pieņemts likums, kurā ir ietverts garš amatu uzskaitījums, gan publiskajā, gan privātajā sektorā, kurus ieņemot šis te darbības fakts drošības iestādē tiek publiskots. Un pašas publiskošanas mērķis nav kādu tiesību ierobežošana, bet nu, tikai darīt publiski zinām šo te sadarbības faktu. Iesniedzējs bija augsta līmeņa amatpersona, 90. Gados viņš ieņēma tieslietu ministru un premjerministru vietnieku amatus, bet tā kā viņš pēc likuma pieņemšanas 2006. Gadā ieņēma attiecīgus amatus, kas likumā bija minēti, tad viņa pagātnes darbība drošības iestādē tika pārbaudīta 3 reizes, un tas mehānisms tāds, kad ir speciāla komisija, kas pārbauda, viņu vārds ir kartotēkā, un ja ir, tad pieņem lēmumu, kurš tiek izziņots komisijas interneta vietnē. Un tā tad šajā te komisijas mājaslapā tika publiskota informācija, ka no 1982. Līdz 90. Gadam viņš strādā informācijas un analīzes departamentā valsts drošības iestādē. Iesniedzējs sūdz Eiropas cilvēktiesību tiesā par to, ka viņa sadarbības publiskošana pati par sevi pārkāp viņa privāto dzīvi, ko aizsargā Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Pāns. Nu, vērtējot tātad 3 kritērijas, sākot ar to, vai ierobežojums paredzēts likumā, cilvēktiesība tiesa aplūkoja, vai likums nodrošināja arī garantijas pret patvaļīgu šādas te informācijas publiskošanu, arī to, ka cilvēktiesība tiesa jau citās lietās ir konstatējusi, ka šāda veida informācija var tikt izmantota slēptiem mērķiem, ja, lai kaitētu personai. Bet nu, šajā lietā neko tādu nekonstatēja, un arī cilvēkam bija iespēja apstrīdēt tiesā komisijas lēmumu, izejot cauri tiesu instancēm. Un tātad likuma līmenī problēma netika konstatēta. Leģitīmais mērķis. Interesanti, ka šajā lietā cilvēktiesība tiesa īpaši pievērs uzmanību, nu, arī, protams, tam, ko valdība teica, ka šāda likuma pieņemšanas mērķis ir padarīt caurskatāmāku sabiedrisko dzīvi, veicināt uzticēšanos jaunajām demokrātiskajām institūcijām un, kas ir svarīgi, ļaut sabiedrībai izprast savas nesenās pagātnes detaļas. Tālāk, vērtējot, vai ierobežojums bija nepieciešams demokrātiskā sabiedrībā, izējas punkts tiesas prāta bija tas, vai pieņemot šādu publiskošanas schēmu valsts institūcijas ir rīkojušās sev pieejamās rīcības brīvības ietvaros. Turklāt dalību valstīm, kas nesen atbrīvojušās no nedemokrātiskiem režīmiem, ir plaša rīcības brīvība attiecībā uz izvēli, kādā veidā tikt galā ar šo režīmu mantojumu. Un tad, vērtējot šo samērīgumu, tiesa minēja sekojošo. Tātad publiskošana neskāra automātiski visas personas, kur vārdi bija kartotēkā, bet tikai tos, kas ieņēma noteiktus amatus. Likuma pieņemšana 16 gadus pēc demokrātijas ieviešanas pati par sevi nav problemātiska, jo pastāv stipra sabiedrības interese, turklāt pārēj uz demokrātiju un tirgus ekonomiku prasīja ilgas un reizēm apšaubāmas reformas.
individuāla izvērtējuma nesamība ir attaisnojama ar to, ka kartotēkas ir nepilnīgas un to, ka nav tiesību ierobežojošu seku. Šai publikācijas rezultātā, teiksim, viņam netika liektas iespēja ieņemt kādus amatus. Sadarbības publiskošana Bulgārijas situācijā nav uzskatām par oficiālu juridiskas sadarbības fakta konstatāciju, bet tikai par kartotēkas satura atklāšanu. Lai arī publiskošana skar iesniedzēja privāto dzīvi un apbēdina viņu, tai tomēr nav neatgriezeniska un būtiski kaitīga ietekme, kādu viņš tai mēģināja piedēvēt. Un tā kā publiskošana nebija saistīta ar sankcijām vai tiesiskiem ierobežojumiem, iejaukšanās privātajā dzīvē nepārsniedz valsts rīcības brīvību, taču, ja sekas būtu citādas, tad arī šis cilvēktiesību tiesas secinājums varētu būt citāds. Un tātad cilvēktiesību tiesa noraidīja sūdzību, kā acīm redzami nepamatotu. Mēs varam secināt, ka jāpievērš uzmanību, protams, ka tas ir tikai palātas pieņemts un turklāt vēl lēmums par nepieņemamību sūdzības. Un tas ir specifisks attiecīgajai valstī un attiecīgajiem regulējumam. Taču man liekas, ka daudzas no tām atziņām ir svarīgas arī Latvijas kontekstā. Svarīgi ir akcentēt to, ka pirmo reizi cilvēktiesību tiesa piemēro atšķirīgu metodoloģisko pieeju sadarbības faktu publiskošanas jomā. Līdz šim tiesu praksē tas vienmēr ir bijis individuāls izvērtējums, kādu apdraudējumu persona rada valsts drošībai šodien. Kā, piemēram, Soro pret Igauniju lieta nesen. Un Adamsona lietā tas pats ir īpaši. Bet tātad tagad šī pieeja bija, vai valsts pieņemot attiecīgo modeli ir rīkojusies savas rīcības brīvības ietvaros. Manuprāt, šī metodoloģija ir atvērtāka lustrācijas jēgai un mērķim, proti nepieciešamībai sabiedrībai tikt skaidrībā par savu neseno pagātni. Teikšu, šī bija ļoti labi. Tā, vēl kādi jautājumi lūdzu? Man ir viens jautājums rezervē, bet es negribētu, kā saka, to likt. Zināt, kas mani ļoti interesē, man gribētos Mārtiņu komentāru saņemt. Jūs pamanījāt Mārtiņu uzrunas ievadā, tad bija skarti jautājumi par to, cik tiesas skata lietas un kā notiek tāda neliela pārgrupēšanās un uzsvara likšana uz ministru padomi sistēmisku pārkāpumu konstatēšanas gadījumā. Ja, tātad tiesa ir pateikusi, kā tu pats teici, ka tiesa nebūs turpmāk individuālu kompensāciju tātad piešķiršanas mašīna. Ja? Bet man ir jautājums sekojoši. Eiropas tiesiskajā telpā attiecībā uz konvencijas mehānismu tiesības piekļūt Eiropas cilvēku tiesa individu tiesības, piekļūt Eiropas cilvēku tiesību tiesai, tika vienmēr ir tikušas uzskatītas par ļoti lielu Eiropas civilizācijas sasniegumu. Un Eiropa par to ir ļoti lepojusies. Man ir jautājums, kādas ir tiesas, kāda ir tiesas pozīcija, kādas jums ir diskusijas, vai šāda sistēmisko pārkāpumu pārnešana uz ministru padomes pleciem, vai tas tomēr kaut kādā veidā nedaudz netraucē šim te Eiropas sasniegumam, šai individa tiesībai, kā saka, jūs saprotat, kā veidojās šī Eiropas, teiksim, kultūra, tiesiskā kultūra, tātad ik viens individs Eiropā dzīvojošs cilvēks, viņam ir šī tiesība uz dienu Eiropas cilvēku tiesību tiesā. Jā. Tā ir liela kultūras tāda, tāda dimensija Eiropā. Un kā jūs ar šo pieeju procesuālo man jāsaka, kāda jums tā vērtība diskusija tur veidojās? Šim jautājumam atkal ir ļoti daudz šķautnes.
Kopumā es neteiktu, ka cilvēktiesību tiesā noritētu kāda tāda kopīga diskusija par šo lielo jautājumu. Bet tas, ko mēs varam novērot, arī optimizējot darbības metodes tiesā, kas ir vērstas uz to, lai pēc iespējas ātrāk un vairāk varētu pieņemt lēmumus lietās, kas neprasa padziļinātu iedziļināšanos. Jāsaka, tā kopējā tendence, un šeit es runāju no sava personīgā viedokļa, ja, nevis no tiesnešu kopējā viedokļa. Tas, kas man rosina bažas, ir, ka ja par pamat principu tiek uzstādīts ātrāk un vairāk, tad tas sāk pacelt dažādas problēmas, kā piemēram lēmumu atsevišķu, teiksim, vienkāršo lēmumu leģitimitāte no tā viedokļa, ka tiesnesis, lai arī pieņem lēmumu, viņš ir, teiksim, tā, visa tā procesa pati virsotne, jā, tā tiesneša iesaiste procesā paliek aizvien mazāka. Protams, uzraudzības funkcija ir un lēmuma pieņemšanas funkcija ir, bet tas dziļums, kādā tiesnesis iedziļinās procesā, samazinās. Un tas, protams, rosina pat leģitimitātes jautājumu šādiem lēmumiem. Ja mēs pārējam uz to Burmiča lietu, un protams, ir tas leģitīmi paceļ jautājumu par to, kā ar to individuālo taisnīgumu, kas ir konvencijas pamatā. Es teiktu, ka šī ir drusku specifiska situācija, jo taisnīgums jau ir bijis. Attiecībā uz katru no 12 tūkstošu sūdzībām tiesa jau ir devusi norādījumus iepriekš pilotspriedumā, kas ir jādara, un faktiski visām šīm atkārtotajām sūdzībām būtu jātiek atrisinātām nacionālajā līmenī pēc tam, kad pilotspriedums ir nodots. Tas, ko tiesa var darīt otro reizi ar šīm sūdzībām, tikai apstiprināt, ka nekas nav izdarīts un mehāniski piešķirt kompensāciju. Un no konvencijas mehānisma viedokļa tas nav efektīvi. Efektīvi būtu tad, ja ministru komiteja ar pirkstu visu laiku bakstītu Ukrainas valdībai, ko jūs esat izdarījuši, lai tā to problēmu atrisinātu nacionālajā līmenī. Jā. Un es domāju, ka tas ir tas, kur Eiropas cilvēktiesība tiesa redz, kur kas varētu būt darīts šī mehānismu ietvaros un ko pati tiesa nedara, bet citas institūcijas, ko varētu darīt. Kolēģi, jūs esat ļoti veiksmīgi nopelnījuši pirmo kafijas pauzi, un mēs arī. Tāpēc es jūs aicināšu sekot norādēm kolēģiem no Rīgas juridiskās augstskolas, kur mēs varam, un tas nenozīmē, ka jūs nevarētu nākt un paturpināt sarunu ar mūsu tiesnesi Eiropas cilvēktiesību tiesā. Ja? Tātad tiekamies atpakaļ 12.30. Paldies!